Ko esiet sveicināti, cienījamie klātsošie kandidāti, deputāti, studenti, mediju vidas pārstāvi, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes komunikācijas studiju nodaļa, portāls Politika.lv un Latvijas raidorganizācija asociācija organizēja šo diskusiju ar 17 kandidātiem, kurus vakar Saeimas komisija izvirzīja nākamajai kārtai uz Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi. Šo diskusiju var vērot arī internetu tiešraidē gan Latvijas Universitātes mājaslapā, gan arī Latvijas televīzijas ziņdienesta mājaslapā. Īsi par diskusijas formātu mēs esam izvēlējušies četrus lielos tematiskos blokus, jeb tematiskos jautājumus, kur katram no kandidātiem būs iespēja izteikties minūtes garumā, pēc tam būs arī pēc katra šī jautājuma bloka debats un es ļoti arī aicinu un ceru uz aktīvu zāles līdzdalību uz mediju, žurnālistu, studentu jautājumiem visiem 17 kandidātiem. Atbilžu garums ir viena minūte, jo pat ir matemātiski rēķinot 3 stundas vajadzētu, lai katrs izteiktos 10 minūšu garumā bez elpas ievilkšanas. Man vaicā arī, cik gars varētu šīs debats būt. Nu, man pašam pusdeviņos jābūt Zaķiselā. Es ceru, līdz tam laikam es arī tiktu galā. Es sākumā vēlreiz, protams, daudz no kandidātiem ir labi zinām, bet es vēlreiz ar visiem 17 arī šobrīd iepazīstināšu. Tātad Anita Brauna, Dāca Buceniec, Ainārs Dimants, Aiduļevska, Māra Eglīte, Gins Grūbs, Erkējs Karīts, Andris Ķēniņš, Pēters Krilaus, Andris Melkaus, Aleksandrs Mirļins, Dainis Mjartāns, Ilmārs Mūls, Rita Našaniece, Ilze Strenga, Rolands Ķārve un varbūt mums vēl piebiedrosies arī Ivars Zvīrs. Es, protams, esmu bišķi satraucies, varbūt netik ļoti kā tajā svētdienas vakarā ar Svetbanka ziņu, bet man nav tādas milzīgas šāda diskusiju pieredzes. Iepriekš, jo es arī vadīju šeit Latvijas universitātē, tā bija rektora diskusija, bet tur bija divi kandidāti. Nu, šodien ir 17. Redzēs, kā ies, ja nu, kaut kas tā neveiklāk, tad lūdzu arī palabojiet. Mēs tad arī sāktu ar pirmo jautājumu bloku, un tas ir par nacionālo informācijas vidi. Es varbūt akcentēšu tikai dažus no tematiem jautājumiem, kas šajā sadaļā man liekas svarīgi. Tā ir gan sabiedrības līdzdalība nacionālās informatīvās vidas stiprināšanā, gan arī latviešu valodas lietojums elektroniskajos medijos, arī jautājums, kā nodrošināt saikni ar Latvijas informatīvo telpu, ar tiem cilvēkiem, kuri no Latvijas ir devušies prom. Es pieņemu, ka katram no jums ir savs skatījums, savs redzējums. Tad nu sāksim un pirmē vārds Anitai Braunai, tātad katram kandidātam minūte atbildēja uz šo jautājumu. Konkrēts jautājums varētu būt, kā jūs redzat, būtu vēlams nosaukt 3, cik jūs minūtes laikā spējat pasākumus, kā stiprināt nacionālo informācijas vidu Latvijā. Tas ir milzīgi plašs jautājums, un manuprāt, tas iemesls, kāpēc mēs pēc 20 gadiem neatkarību šobrīd runājam par to, ka mums ir jāstiprina nacionālā informācijas telpa, tas ir rezultāts tam, ka nav bijusi spēcīga un pārliecinoša mediju politika valstī. Līdz ar to šobrīd nav iespējams pakratīt brīnumu nūjiņu, mums būs spēcīga nacionālā informācijas telpa. Es tur redzu veselu pasākumu kopumu, kura nu, būtu daļa no šīs mediju politikas formulēšanas, izstrādes un īstenošanas. Nu, dažus soļus varētu nosaukt, kas attiecās varbūt uz elektroniskajiem medijiem. Viens būtu apraides nosacījumu izveide tāda, lai stiprinātu vietējo mediju attīstību, nu, likvidētu nevienlīdzīgos konkurences nosacījumus, kas šobrīd ir ar retranslējumiem kanāliem, es tūlīt beigšu, un nu, vietējā satura veidošana, bet tas ir milzīgs pasākuma kopums, un kā izrādījās pusotrā minūtē, es to nevaru izstāstīt.
Paldies, ļoti maz laika, bet es tomēr gribu uzreiz pateikt Krauzes kungu uzstādīto jautājumu par sabiedrības līdzdalību, ka man ir ļoti liels prieks par šīm debatēm, jo šī jaunā padomes locekļu izraudzīšanas kārtība mazliet izmantošu iespēju palielīties, tā bija mana ideja jaunajā elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā, lai beidzot arī pati sabiedrība varētu iesaistīties locekļu izvērtēšanā un liels prieks par to. Ļoti nopietnas jautājums par nacionālo informatīvo telpu. Es nepiekrītu, ka tā ir tikai mediju kaut kādas politikas esamība vai neesamība. Ir jāskatās uz nozares tehnoloģisko attīstību un visas šīs digitalizācijas, ne tikai Latvijā, bet visur pasaulē. Digitalizācijas rezultātā ir ļoti sāsināsies satura konkurence, jo ļoti daudz ir ienākuši kanāli, ļoti daudz, un Latvija tiešām kā maza valsts mazliet noslīgs šajā lielā informācijas laukā, un ko darīt, visām mazajām valstīm ir problēma, pat lielajām valstīm Francijai problēma ir jāveic valsts atbalsta mehānismi, lai nodefinētu sabiedrisko pasūtījumu, pirmkārt būtu spēcīgs sabiedriskais mēdījs un arī komercmēdījiem iespēja piedalīties un realizēt šo sabiedrisko pasūtījumu. Tas ir īsumā. Tā, īsumā tas, ka jāsaprot, ko mēs varam regulēt un kas nav no mums atkarīgs, ka laimīgi mēs varam būt tikai tad, ja mēs izmantojam tās iespējas regulēt, kas mums ir, un nesākam regulēt to, ko mēs nemaz nevaram regulēt. Tātad globālajā pasaulē, protams, Latvijas nacionālā informācijas telpa ir konkurences apstākļos, un galvenais, ko mēs varam darīt, veidot stipru nacionālo sabiedrisko mediju. Šeit ir ļoti svarīgi, tātad, ka tas ir latviešu valodā, bet ir svarīgi arī krievu valodā, jo Latvijas nacionālā informācijas telpā mums ir arī krievu valoda. Ir ļoti būtiski veidot sabiedriskā mediju produktus arī krievu valodā, lai konkurētu ar to piedāvājumu, kas nāk no ārpuses. Tā kā galvenokārt šeit jādarbojas ir pozitīvā veidā, bet tur, kur ir iespējams regulēt ar licencēm un tamlīdzīgi, visādā veidā jāaizsargā Latvijas nacionālā informācijas telpa. Runājot par nacionālo informācijas telpu, es gribētu uzsvērt divus faktorus. Viens ir, protams, mums visiem zināms šis te sadalījums divās informatīvajās telpās, kuras nošķir valoda. Bet es nedomāju, ka tā būtu pat lielākā problēma. Jo faktiski abās valodās tiek runāts par ārkārtīgi šauru loku. Informācija ir ļoti plakana. Un Latvijas informācijas telpai ļoti pietrūkst Eiropas identitātes izjūtas un arī lokālās identitātes izjūtas. Un šīs abas jomas mums ir jāveic neatkarīgi no tā, kādā veidā mediji runā. Un, manuprāt, mums ir jāveicina tas, lai notikumi, kas notiek pasaulē, tiek skatīti no Latvijas skatu punktu, arī tādās situācijās, kur iespējams šī ir attālināta un pakārtot notikumi. Bet tomēr šī saikne pastāv. Un es uzskatu, ka pašlaik, diemžēl, vienīgā joma, kur tas daudz mums parādās, kur tiek skatīts kontekstā ar Latviju kādu notikumu, tas ir sports, kur mēs parādām, ko dar mūsu Latvijas sportisti arī pasaulē. Paldies. Runājot par kā stiprināt nacionālo informācijas vidi. Es domāju, tas ir jautājums par nacionālās telpas veidošanu. Ir jāveido bāze vietējās produkcijas ražošanai un arī dzen tirgus attīstībai. Un ir jādod iespēju attīstīties arī komerc televīzijām. Līdz ar to tas veicināt konkurences tirgu un, protams, visiem, kas nāk iekšā šajā tirgu, ir jāmaksā. Šajā sadaļā mēs varētu runāt arī par jaunā sabiedriskā mediju veidošanu, tieši par jaunā sabiedriskā mediju veidošanu. Tātad jāveido ir strikts nodalījums starp sabiedrisko pasūtījumu un komerc televīzijām, un ja tie ir nacionālie kanāli, tad ir jāparedz regulējums, kas uz viņiem attiecas, un arī kas uz pāriem, kāds ir šīs papildu saistības. Tālāk, programmai, ko es domāju, jāveido programmas uz vietas, ir jābūt tātad veidotai uz vietas, un šai konkurencei ir jābūt caurspīdīgai. Un vēl viens risinājums, runājot par šo jautājumu, varētu būt, ka 15% no nacionālā pasūtījuma varētu tik novirzīt arī komercskanāliem. Jā, labdien.
Pirmkārt, runājot par šo jēdzienu nacionālā informatīvā telpa, tas ir pietiekami plašs jēdziens, lai kuram nav nekāda definēta aprakstu un skatīt kontekstā ar jautājumu, kas ir nacionālā identitāte saistībā ar šo te jautājumu, tas prasītu plašas diskusijas un izvērtējumus. Tāpēc šajā sakarā, man liekas, ļoti būtisks pavērsiens šie jaunie nacionālās elektronisko plašsaziņu līdzekļu padomas veidošanas principi. Un mans mērķis ir, lai šī padome tiek izveidota politiski neatkarīga, maksimāli atvērta, gan piesaistot dažādus ekspertu viedokļus, gan arī izmantojot tos instrumentus, kādā veidā ir iespējams iesaistīt plašu sabiedrību, diskutējot par jautājumiem, kas ir šīs sabiedrības vajadzības un kas ir tie būtiskie jautājumi, kur šajā informācijas telpā ir jāatrisina. Un izveidojot šo padomu pēc šādiem principiem, ir iespējams risināt virkni konkrētos aktuālos jautājumus, gan atvērt elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumu, lai likvidētu tās problēmas, kas ir gan risināt sabiedriskā pasūtījuma jautājumus, gan arī dot skaidrus principus komerces raizsacījā. Paldies! Manuprāt, pirmām kārtām jāņem vērā, kad Latvijas vieta pasaulē Eiropā, Latvija ir maza valstiņa un līdz ar to sargāt savu nacionālo telpu ir ļoti grūti, jo jākonkurē mēdījiem ar ārvalstu mēdījiem. Līdz ar to, manuprāt, tas būtu galvenais panākums caur sabiedrisko pasūtījumu, stiprinot to un daļu tā nododot komercmēdījiem, kā to likums paredz, tie 15%, bet, protams, tas ir saistīts ar papildus finansējumu, bet uz šo jāiet, jo tomēr nacionālā telpa ir valstiski svarīga, un līdz ar to tā ir jāatbalsta arī finansiāli. Paldies. Labdien. Viss, kas ir izskanējis pēc būtības, un nu, šī, kas arī vēl skanējis, ir noteikti pareizi un virzāms, bet, manuprāt, pašā pamatā ir jāmaina valsts attieksme pret medijiem, pret mediju telpu kā tādu. Un te mēs varam runāt par daudzām lietām, par likumu, vai kaut ko, bet īstenībā ir visā šī globalizācijas procesā svarīgi ir palielināt un sekmēt nacionālā satura veidošanu. Bet es te varbūt ne tikai nacionālā pasūtījuma, bet arī varētu runāt arī par kino jomu, vēl kaut kādām lietām, kas sekmē nacionālo saturu un veidot šo latvisko identitāti. Tā kā viss, ko kolēģi ir nosaukuši, un droši vien, ka vēl nosauks, ir veicamas darbības, bet tās jādara, nu tā teikt, konkrēti katram pēc savas kompetences, jo padoma arī nav vienīgais, tad teikt, nu, vienīgais atbildīgais par to, kādā mēs šobrīd esam situācijā, jo ir likumdevējs iedot kaut kādu robežu padomē, kuras ietros viņi strādā, līdz ar to tagad visu velt uz to, ka, teiksim, ir padoma pie kaut kā vainīga, kas arī īstenībā būtu pareizi, bet noteikti ir kaut kādas lietas, kas ir jāmaina. Paldies! Paldies! Es jautājumos atdzirdu tādu vārdu, kā stiprināt, un es domāju, ka tas vārds ir drusciņi bīstams tādā ziņā, ka ja to dara ar stipriem līdzekļiem, tas var ārkārtīgi ieviest nepareizes konsekvences. Mediju telpa ir saruna telpa. Ir jādod iespēju izteikties tiem, kas grib izteikties. Ja kāds jūt, ka viņš ir pārstāv kādu nebūtu sabiedrības daļu, un viņš ir spējīgs izteikties un grib to darīt, viņam ir jāļaut to teikt monologā. Viņam ir jābūt iespējami izteikties brīvā sabiedriskā telpā un sevi pārstāvēt par to grupu, ko viņš aizkasēs viņu stāv. Valstī ir jārūpējās par to, lai starp sabiedriskajiem elektronisko plašsaziņu līdzekļiem un sabiedrību pastāvēt dialogs. Un tas, man liekas, pats svarīgākais, kas padomē, ir jāuzņemās apjaust, aptvert to dialogu, izteikt viņu kaut kādos instrumentos, kā viņu veicināt, lai tas dialogs būtu savstarpējs, lai tas nebūtu valsts monologs tukšā telpā, kas viņu neuztver. Un tas, man liekas, pats svarīgākais ir uzdevums šī brīdī. Paldies! Tik jau minēts, ja, ka mūsu informācijas telpa ir sašķelta divās pasaulēs. Un bīstamā lieta ir, mēs manījām, kad bija Krievijas-Gruzijas karš, ka netrūk daudz, ka būtu, teiksim, sadursms Rīgas ielās starp tiem, kas atbalstīja Gruziju un tie, kas atbalstīja Krievijas rīcību. Otra lieta ir žurnalistikas kvalitāte. Nedrīkst būt tā, ka viendien avīzē rakstja, ka Igaunija tagad sodīs Eiropas komisiju, ka
ka tā Igaunija nav izpildījusi direktīvas prasības, un nākamā dienā runāt pilnīgi par kaut ko citu, ka nekāda tāda draudi Igaunijai nebija. Es domāju, ļoti svarīgi ir atgriezeniskā saita ar sabiedrību. Es ierosinātu, teiksim, sabiedriskos medijos izveidot tādu raidījumu, kas būtu paškritisks un kur sabiedrība arī piedalītos aktīvi. Pateicos. Latvijas informācijas vīde raksturojam vismaz no paturētāja pusi, iespējams ar formulu skatos, ko gribu, skatos tādu, kad gribu un ar tādu rīku, kādu gribu. Tas daļai attiecas arī uz rādiju un daļai uz laikrakstiem. Tas nozīmē, ka blakus televizoram, ja rādiju uztvere ir dators un pat viedu talrūnis. Un tas nozīmē, ka ja varbūt Latvija nav valsts politika medijoma, bet saistība ar tā saucamu tehnoloģisku platformu gan ir visādi normatīvi un politiskas plānošanas dokumenti. Pirmkārt, tas ir elektroniskas sakura nozares politikas pamatnostādnes 11.–16. Gadam, pieņemta šogad aprīlī. Tiešām šeit šajā dokumenta padome, demžēl, nav minēta starp iesaistītām institūcijām, bet tieši šajā dokumenta ir minēta kā uzdevums vienotas sabiedriskā elektroniskā mēdija, tad koncepcijas izstrāde un turpmāka mēdija izveide. Pie tam dokuments nosaka, ka sabiedriskais mēdijs darbosies dažādas platformas, proti televīzija, rādi un arī interneta. Tātad viens mēdijs, trīs informācijas platformas. Man šķiet, ka pārēja uz citu tehnoloģijas platformu arī būs galvenais izaicinājums padomei ar mērķi nodrošināt elastīgu pārēju uz internetu vīdi. Paldies. Paldies. Mans viedoklis ir, ka padomēji turpmāk jāpilda konkrētāk savas regulātoru un uzraugu funkcijas. Piemēram, lai netiktu pārkāptas Eiropas komisijas prasības par televīzijas satura programmu veidošanu, kas nosaka, ka 51% ir jābūt Eiropas veidotai produkcijai. Un runājot par Latvijas televīzijām, tāds tiek uzskatīts arī pirmais Baltijas kanāls un TV5. Un pēc maniem vērojumiem, tad šajos kanālos nu nekādīgi šis 51% nav sasniegts. Otra tēma, kas man liekas ļoti būtiska, ir reģionālie mediji. Manuprāt, ir jāstiprina reģionālo mediju loma. Reģionālie mediji ir tie, kas ir vistuvāk iedzīvotājam, un viņi spēlē arī būtisku lomu reģionālās attīstības kontekstā. Un es uzskatu, ka tādā veidā varētu arī mazināt plaisu starp Rīgu un reģioniem, un reģionālo televīzijas staciju sižetiem būtu jābūt kvalitatīvā veidā redzam LTV un jārūpējas par to, lai reģionālās televīzijas būtu pieejamas, redzamas vietējiem iedzīvotājiem, kas daudz, ka pašlaik nav. Es, nu, lai neatkārtot to, ko iepriekš jau te kolēģi runāju, es gribu pievērst uzmanību tikai tam, ka Nacionālā elektroniskā plašsaziņas līdzakļu padomē vajadzētu pievērst ļoti lielu uzmanību tieši interneta vides attīstībai, jo saskaņā ar Eiropas plāniem līdz 2020. Gadam 100% mājasaimniecības būs nodrošināts ar platvioslas ātrgaitas internetu, un līdz ar to jebkurš interneta lietotājs var kļūt arī par programmas satura veidotāju. Un šī lieta pagaidām netiek regulēta nekādā veidā. Otrs tāds sāpīgs jautājums šobrīd ir, ja runājam par televīzijas jomu, kad mūsu komerc televīzijām nu, ir grūti ar finansēm un maz naudiņas, bet ja paskatāmies to iemeslu, tad ne jau tāpēc, ka trūktu reklāmu, ko ievietot programmā, bet tāpēc, ka ir ļoti daudz, varētu teikt, tādas viltotas programmas, žargonā saka krutkas, kur ir ārvalstīs veidota programma, kurā tiek ievietota vietējā reklāma par ļoti, ļoti zemām cenām. Ar šo procesu būtu jācīnās. Un pavisam īsi vēl lieta, kam vajadzētu noteikti pievērst uzmanību, lai informētu latviešu sabiedrību ārpus Latvijas, tas ir pārraidīt vismaz vienu Latvijas sabiedriskās televīzijas programmu satelītā. Tas trijos vārdos būtu visas. Paldies. Latvija, manuprāt, ir iekritusi tādu nepabeigtu reformu lamatās, un digitalizācija un globalizācija patiesi nav vienīgie iemesli, kāpēc mēs esam tādā situācijā, kādā esam, ar savu nepabeigto mājas darbu. Es uzskatu, ka nacionālās mediju telpas nodrošināšana un faktiski glābšana nozīmē nacionālo mediju skatāmības nodrošināšanu visā Latvijas teritorijā, visās pierobežās, visos depresīvajos, represīvajos un pārējos apgabalos. Ļoti svarīgi ir aktīvi izmantot likumā esošās padomei, izmantot aktīvi likumā noteiktās tiesības un piemērot sodus kabeļa operatoriem, kas savas saistības nepildu neiekļauj bezmaksas paketi
apraidē. Svarīgs ir atbalsts nacionālajiem mēdījiem, gan reģionāliem, gan sabiedriskajiem mēdījiem, gan komercmēdījiem, kas spēj sagatavot kvalitatīvu cilvēkiem vajadzīgu produktu. Un svarīgi ir arī pārskatīt, nodrošināt šo sabiedrisko pasūtījumu un pārskatīt Latvijas izmaksas, kas faktiski Latviešu komerctelevīziju padara par nerentablu. Paldies. Es varbūt mazliet konkrēti. Tas ir pilnīgi neapstrīdami, ka informācijas telpa ir pārdalīta. Piemēram, par skatīšanās daļu reitingu pēc TNS datiem no vienas dienas 100% skatīšanās daļas, 30% skatās kanālus, kuri raida krievu valodā. Te var paskatīties, ja ir vēlēšanās. Piemēram, 28. septembrī, pirmais Baltijas kanāls, seriāls, līguma nosacījumi, skatās 142 tūkstoši, pārraida krievu valodā, sutritiem latviešu valodā. Te pašā dienā TV3, ekstrasens cīņas, 139 tūkstoši krievu valodu, sutrit latviešu valodā. LTV1, lielisks raidījums, es varu būt premjerministrs, tikai 54 tūkstoši, nav vairs uzskatāmāka piemēra, kā tā informācijas telpa ir sadalīta. Patiesībā tā ir valstiska programma, kur ir jāsaliek perfekti akcenti, kā šo informācijas telpu nosargāt. Vispirms to var izdarīt ar ļoti precīzu sabiedrisko pasūtījumu un, protams, ar augstvērtīgu kvalitatīvu satura programmu. Un vispār, ir jāapzinās, ko digitalizācija ir izdarījusi un vai vispār šīs te mazās kastītes atļauj skatīties sabiedriskos mēdījus vai arī nacionālās apraides mēdījus. Paldies. Es tiešām neatkārtošos piekrīt daudz, ko teica kolēģi. Īpaši gribu izcelt Gintu Grūbi, Pēteri Krilovu un Ilmāru Molu. Runājot par šo informatīvo telpu, es uzskatu, ka viena lieta, kas palikusi ir ārpus mūsu diskusijas, ir tas, kas tad ir piepildījums, kāds ir saturs. Un es domāju, ka jaunajai padomei obligāti šī informatīvā telpa jāskata mūsu vērtību kontekstā, un kas ir tādas intelektuālās vērtības, pilsoniskās, morālās un estētiskās. Tātad šīs ir vērtības, kuras Latvijas valsts ir definējusi kā svarīgas, kas ir atbilstošai Lisabonas stratēģijai, un padomei kopīgi ar likumdevēju, kopēji ar sabiedrību un kopēji ar visiem pāriem mēdījiem, tā tad ir jāskata šī informācijas vide tieši šo vērtību kontekstā. Jo tas ir vissvarīgākais, lai šīs vērtības tika integrētas visos aspektos, gan tātad programmu saturā, gan finanšu līdzekļu izmantošanā, gan arī tehnoloģijās. Paldies. Jā. Mana galvenā misija un mans galvenais pienesums, manuprāt, būtu reģionālo televīziju un reģionālo un vietējo televīziju sakārtošanu, jo ja nacionālajiem mēdījiem pēc digitalizācijas vēl ir kaut kādas iespējas kaut kādā veidā to dzīvību vilkt, tad šīs te vietējās televīzijas ir pavisam iznīcinātas, jo viņiem vispār nav nekādas iespējas, pat ja tā pastās rūpīgāka likumā, viņiem vispār nekādas iespējas nav raidīt. Un ja ir arī likumā iespējas raidīt, tad viņas finansiāli visu to lietu nevar pavilkt. Un man liekas, ka tas ir būtisks mums viens, tā jau, ka te kolēģi iepriekš teica, būtisks viens ne tikai televīzijas jomas sakārtošana, bet arī Latvijas reģiona sakārtošana caur televīziju. Paldies. Paldies. Paldies kandidātiem. Tālāk es lūgtu ar jautājumiem no zāles aktīvi. Ceru, ka būs arī tāda. Es varbūt, kamēr jautājumu top, minēšu tik dažas tēzes, kas man likās svarīgas, kuras es saklausīju no kandidātiem un kuras izskanēja vairāk kārt. Daži principi, kas ir politiski neatkarīga padome, lielāka reģionālo mediju loma un stiprināšana. No vairākiem kandidātiem izskanēja arī šī atziņa par daļas sabiedriskā pasūtījuma nodošanu arī komercmēdījiem. Valodas jautājums, interneta vides attīstība, tās bija lietas, kas vairāk kārt tik minētas. Kāda būtu jūsu jautājuma kandidātiem? Lūdzu.
viens, tā laikam skanēs labāk. Labdien, godējumie kandidāti, Jūris Millers, Radio SVH, Latvijas universitātes doktorants un Laipas valdes loceklis, un es gribēju tieši savu jautājumu pirmo jums uzdot kontekstā ar Laipas darbību, un proti Laipa ir institūcija, kas, ja jūs nezināt, kāds gadījumā pārstāv Latvijas izpildītāju un producentu intereses Latvijas medijos, sadalot viņiem pienākošās atlīdzības, bet kā mēs zinām, nu, piemēram, no jūsu runām vairāk izskanēja tikai runas par televīziju kā mediju, radio atstājot otrajā plānā, jo no jūsu tekstiem, diemžēl, radio vārds izskanēja ļoti, ļoti reti. Kādas rīcības modeļus jūs redzat tam, lai palielinātu Latvijā paliekošās un Latvijas izpildītājiem un producentiem pienākošās atlīdzības apmēru no medijiem, kuri izmanto Latvijas telpu? Un šeit es gribētu jūs lūgt fokusēties un domāt par to, ka šī te telpa ir šobrīd sadalīta oriģināla satura veidotājos, kuri tātad nodarbina cilvēku šeit Latvijā, kuri patērē Latvijas resursus un attīst Latvijas industriju, un medijos, kuri tikai retranslē citu valstu programmas, tajā pašā laikā patērējot Latvijas reklāmas tirgus daļu, un no šīs naudas savukārt tā daļa, kas nonāk pie Latvijas izpildītājiem, faktiski līdzinās nulei. Jautājums vienam, diviem, maksimums trīs kandidātiem, jo citādāk mēs līdz vakaram. Nu jā, tas patiesībā ir jautājums visiem, bet ja te varbūt ir tā, ja kāds no jums vispār šajā jomā orientējas, tad lūdzu. Jā, un arī man lūgums jautājums uzdot maksimāli koncentrēt, lai mēs tiekam galā. Kaut kā gadījās, ka mikrofons pie manis? Es gribu pateikt tikai to, ka tas ir tieši saistīts ar kvalitātes jautājumu. Ja Latvijas mediji savās programmās ievietos, izmantos pārsvarā tātad vietējo izpildītāju un producentu ražotos darbus, tad skaidrs šī atlīdzība paliks Latvijā. Tikai vienīgi atbilde ir tāda. Bet retranslētajiem mēdījiem ir sava noteikuma. Mēs nevaram pārobežu televīziju kontekstā tur neko ietekmēt, diemžēl. Rādio tieši tāpat mēs nevaram prasīt, lai rādio stacijas neratranslē, teiksim, citu izpildītāju. Tas ir biznes. Ja? Un te es domāju, tas ir nepieciešams dialogs šajā organizācijā ar medijiem. Un, protams, padomu var darboties kā starpnieks, jo, kā jau es teicu, ir un par vērtībām. Ja šīs vērtības ir tādas un vērtību atspoguļojums, vērtību īstenošana veids labāk vietēji izpildītājiem producenti, tad šī nauda arī paliks Latvijā. Miļienkungs gribētu. Man šķiet, ka stāsts par Laipu ir stāsts par to, ka savstarpēji šajā industrijā viss ir saistīts. Es būtu formulējis tā, Laipas darbība, gadījumi jā, radio stacijas, kur retranslēja tā saucam bloki, kur tomēr šobrīd ir iespējams ievietot reklāmu un nemaksāt Laipai atskaitījumu par dziedātājiem, izpildītājiem, muzīķiem un tā tālāk, Es šo problēmu būtu formulējis ļoti vienkārši, ja atļausiet lietot tēlu. No tā ir atkarīga Latvijas pārstāves kvalitāte erodziesmas konkursā, ja drīkst teikt. Jo vairāk atskaitījumu būs muziķiem, izpildītājiem un citiem, blakus tiesības saņēmējiem, tā var teikt, jo labāk būs tā šis industrijas daļas kvalitāte. Tā ka par Laipu laikam atbildi varētu būt tāda. Paldies. Šeit vēl. Jā. Es domāju, te ir būtiski tas, kādā veidā tiek piešķirts frekvences. Un pie frekvenču problēma lielākā ir tā, ka frekvences, ka tiek piešķirts radiostacijām, pēc tam viņas ļoti ātri var mainīt savu formātu, var mainīt un retranslēt citu valstu programmas, un tās, protams, nebūs dziesmas, kas es atcerētu šeit Latvijā. Tikai vienu piemēru pieminēšu. Pēdējā piegājienā Latgales teritorijā tiek piešķirts 4 frekvences, un visas 4 frekvences aizgāja radiostacijām, kas būtībā Vai nu tuliņ, vai arī vēlāk raida krieviski. Tātad šī gadījumā tiek atņemta šī daļa no jums. Jā. Un es domāju, ka padomē nākotnē būtu jāievieš daudz stingrāk kritēriju radiofrekvenšu piešķiršanā, bet arī pēc tam, kādā veidā tiek kontrolēts tas, lai viņas netiktu pārpirktas un netiktu retranslētas citu valsts programmas un mainītas formātas. Šeit vēl secībā bija. Um,
Es no padomes četrus gadus strādājot biju atbildīgā par tieši komerc radio jomu. Man mazliet pārsteidz kolēģu kandidātu mazliet maldinoša informācija. Pirmkārt, salikšu akcentus. Pēc likuma ir tāda kārtība, ka frekvence tiek noteikts konkursā, nav izsoles. Ja jūs gribat citu principu, tad ir jāmaina likums. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, par šo retranslācijas jautājumu runājot, tas ir ļoti sarežģīts kompleks juridisks jautājums. Es tiešām esmu mēģinājusi likumiski nodefinēt šo slikto fenomenu, kas ir programma adaptācija, kad tiek paņemta programma, runāsim atklāti no Krievijas, jau gatava radiostacijas programma, izmantojot to, ka Maskavā ir viena stunda uz priekšu laika, tad viņu sagraiz un ieliek vietējo reklāmu. Ir mēģināts tehniski šos signālus salīdzināt un programmu, kāda viņa ir Maskavā, Rīgā, ir ļoti grūti juridiski to pierādīt, jo ir divi jēdzieni, ir apraide un ir retranslācija. Tātad apraide, ka pats veido programmu retranslācija viens pret viens, kad retranslē. Un tikko ir kaut viena sekunda izmaiņas saturā, tad tā uzreiz ir apraide, vairs nav retranslācija. Kas būtu jādara, ja ir tiešām kaut kādi sanākam gudri prāti kopā un mēģinam to atrisināt likumā, tas varētu palīdzēt vietējai industrijai. Paldies. Paldies un vēl. Man pētot to, kāda ir protokola, Nacionāla radio un televīzijas protokola par licenšu piešķiršanu, man vienmēr ir izraisījis izbrīnu tas, cik ļoti daudz tiek piešķirts frekvences programmām, kur jau uzreiz ir pamata valoda, krievu valoda, 100%. Nu, reizēm, nu, tad viņi tiek samazināti uz 80%. Tas ir viens jautājums, kas man izbrīnīja. Es domāju, ka tas tomēr ir padomas kompetence. Izsludināt konkursu, rakstot likuma ierosinājumus, esošiem elektronisko mediju likumam, man bija ierosinājums, ka šis varētu būt princips licences piešķiršanai. Valodas proporcija, kas ir par labu latviešu valodai. Tas neizgāja cauri. Otrs ir jautājums, ka tomēr šī te tirgošanās ar licenci, notiek tik brīvi un nepiespiesti, ka tā īsti nevar saprast, kas kam pieder, un līdz ar to arī tiek mainīti formāti, un arī šī atbildība ir likumā. Nedrīkst tik vienkārši mainīt šos formātus, un šī atbildība, kāpēc netiek kontrolēta, arī es nezinu. Es uzskatu, tas ir padoms uzdevums, ko jūs minēju pirmajā uzstāšanās reizē, kas ir jāievēro esošais likums vispirms. Es tikai gribu papildināt, ka tiešām padomē būtu jāsako līdz šim caurspīdīguma principam obligāti, ja? Un ja arī notiek šīs programmas retranslācijas, tad pretī tam ir jāliek nu kvalitatīvi jāveido savas programmas, kas tiešām kvalitatīvi ir labākas. Un tad arī, kā saka, būs ieglāk. Jā, es tikai gribēju piebilst tas, ko es teicu, kāpēc ir jāatver šis elektronisko plašsaziņas līdzekļu likums, ka man šķiet, ka tas priekš esot atvērts ļoti jauki to dzirdēt, tad ļoti viegli arī varēs to visu realizēt, ko bija izstrādājis 21 cilvēku darba grupa par divu veidu padomu izveidošanu, vienu, kas dala šīs licences un pārauga komerc televīziju tāpa un otru, kas atbild par sabiedriskajiem medijiem un tām vajadzībām, ko sabiedrība ir definējusi. Un atverot šo likumu, mēs varam ļoti veikli definēt tos principus, pēc kādiem tad tiek pāraudzīt vienu jomu un otru, un kas ir tās vajadzības sabiedrībai, kuras ir nepieciešamas. Paldies, man tikai būtu lūgums arī jautājumu uzdevējiem, kuram konkrēti jūs vēlaties uzdot šo jautājumu vienam vai pāris, lai mums tās saruna iet raitāk uz priekšu. Šeit Dzintars Kolāds bija pirmais rindā tagad. Jā, Dzintars, vārds tev. Paldies, ziņu dienestu vadītājs televīzijā Dzintars Kolāds. Īstenībā ir vērojot pārklājumu kartes un interneta pieņemības kartes un gluži empīriski pilnīgi skaidrs, ka vislielākās problēmas ar nacionālo informācijas vidi ir Latgalē, Krievijas pierobežā. Man ir problēma, kam es uzdošu to jautājumu. Kas zina, var pateikt? Tas jautājums ir, nu, ko konkrēti jūs varat mēģināt darīt, lai atrisinātu Latgales nacionālās informācijas vidas problēmu vai vismaz to labot? Paldies! Paldies. Faktiski šis turpina iepriekš uzsākto diskusiju, un manuprāt, ir pirmkārt, pirmais uzdevums ir šī nacionālā valsts, teiksim, sekmēšana nacionālā satura radīšanai, vietējā satura radīšanai, un tas nacionālā pasūtījuma nodošana būtu vajadzīga ne tikai televīzija gadījumā, bet arī radio gadījumā. Tas ir viens aspekts, kas šeit ir jārisina. Un otrs ir tas, ka attiecībā uz teiksim, tieši uz radio gadījumā, uz konkursiem
šobrīd tie kritēriji ļoti izplūduši, kuros gadījumos mēs dodam frekvences vai tiksim, kādi konkursu uzvarētāji. Un padomē ir šobrīd jāizmanto savas tiesības un jānosaka kaut kādas kvotas vai nosacījumi, pie kuriem mēs konkrētajā vietā vai reģionā piešķiram konkrēto licenzi un ļaujam šai organizācijā strādāt. Ja, nu, tā kā tas īstenībā šis ir padomas kompetences jautājums. Ivars Vien. Tas jau ir likumā. Valodu un formātu nevar mainīt jau pēc likuma šobrīd. Ir vairāk īstenībā stāsts par to, kas būs nākotnē. Nu jā, Kolāta kungam atbildi konkrēti pa Latgali, ja. Tad tur ir tā Dagtas televīzija, kur tikai ir pagaidām, var teikt, uz papīra. Ja viņi sakārtot, izdomāt mehānismu, kā viņi varētu darboties un kā viņi varētu apmierināt vietējo cilvēku interesi, tad tā būtu tā lieta, kā varētu sakārtot. Es varu ļoti īsti pateikt, ka to var diezgan viegli atrisināt arī finansiāli, kā īpaši atbalstām reģionam caur Latvijas attīstības un investīciju aģentūras programmām var mudināt uzņēmējus vienkārši attīstīt tieši infrastruktūru, ko var izmantot programmu nodrošināšanai. Internetā skaitā, internetu dažādas kabeļu televīzijas. Manuprāt, vispirms vajag apzināt, tā kā iet pa mājām un noskaidrot, vai vispār viņi kaut ko, nu bija taču tas foršais sižets, cik neatceros, kunā kanālā tas bija, ja, ATV3, ja, Arta māja roku, un, nu, elementāri, nu, ir jāuztais aptauja, vai tā kā tautas skaitīšanā, lai saprastu to, kur vispār patiesībā mēs dzīvojam tādā iluzorā vidē, ka liekas, ka viss ir kārtībā. Nu, es dzīvoju savā Klapkalncēmā 60 km no Rīgas, nu, tur nav interneta pieejas. Vienkārši jānostais ar kājām uz zemes, jāiet pie cilvēkiem un ar viņiem jāsarunājas. Tā ir vienīgā iespēja. Un es domāju, ka padomēji tur pētījumiem, brīnišķīgi studenti sēž, viņi to visu varētu izdarīt ar ekspertiem. Tas patiesībā ir vienkārši, bet vienkārši jāgrib to izdarīt. Vēl pēdējais Ainārs Dimitrijs. Jā, ļoti būtisks risinājums ir tīpaši Latgalē, bet ne tikai Latgalē, tomēr rast iespēju, lai reģionālās televīzijas varētu atjaunot savu darbību tieši savos reģionos. Respektīvi, lai varētu atsākt raidīt. Tā kā šeit ir jārisina kādā veidā, nu, ir tehniskās iespējas jāskatās, tas ir ļoti būtiski tīpaši Latgalē. Otrs, man mazliet pārsteidz, nu, tik visi dalīs, it kā mums būtu ļoti daudz ko dalīt. Mēs taču zinām, ka mūsu Latvijas televīzijām, Latvijas radio it kā nav ko dalīt, ja? Tā kā, nu, tagad visiem piešķirs, es domāju, ka šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Viens jautājums, ko mēs noteikti nevarēsim apiet, tā ir pakāpenis tomēr abonentu maksu ieviešanu. Ja mēs gribam dalīt, ja mēs gribam veidot to nacionālo saturu, kas tiešām ir prioritāte, un arī tieši saistībā ar jaunā sabiedriskā mediju veidošanu arī interneta platformā, tad, nu, šeit būs arī finansējuma jautājums, un gribētu dzirdēt kolēģi domas arī par šo. Nākamais. Rasma Pīpiķa biedrība Latvijas pilsoniskā alianse. Jautājums arī visiem kandidātiem, cik ir radio un televīzijas budžets nākamam gadam. Bet Ilzai Strengai, tieši par reitingiem un sabiedrisko pasūtījumu, kādas vēl jūs kritērijas nosaukt pie sabiedriskā pasūtījuma, tā kā vērtēšanas skaidri kritērija, kas būtu pie tiem izņemot reitingi? Ja, es vispār esmu, teikšu, godīgi reitingu nīdēji, bet es zinu, ka reitingi sabiedriskajā kanālā, kamēr ir reklāmas tirgus, nu, ir viena no tām lietām, kas arī liek visiem sapurināties un kvalitatīvi strādāt. Bet jūs man jautājāt par budžetu, cik ir televīzijā? Nē, nopatīt vēl pāris kritērijas, ne jā, uzreiz. Tātad likumā ir 24 superpunkti. Ir ielikti. Kam vajadzētu būt sabiedriskajā pasūtījumā? Ir apakšā burtiņiem pierakstīts nolikums. Es, godīgi sakot, tādu nolikumu neatradu. Urbos datoru meklēju, neatradu. Pašai padomē ir jāsāk ar to, ka viņiem ir jāizstrādā šis te nolikums. Otra lieta, pie sabiedriskā pasūtījuma jābūt detalizēti precīzam aprakstam, kas zem tā ir apakšā, līdz pat tādai kategorijai. Ja tās ir teātra izrāža ieraksta vai kāda liela, tad precīzi nodefinētam.
Otrs, vēl viens pēdējais, iespējams, kad ir vērts sabiedrisko pasūtījumu pārskatīt periodos, nu pusgadā, bet obligāti, kas ir viena lieta, ilgtermiņš. Īsumā par budžetu atbilde. Latvijas televīzijas budžets ir 7 miljoni 100 tūkstoši, Latvijas radio 3,085. Īsumā, kā rēķina vispār, kā salīdzina Eiropas valstis, mums ir viszemākais finansējums uz vienu mājasaimniecību, tie sanāk 6 eiro, salīdzinot ar, piemēram, Itāliju, kur tie ir 190 un uz augšu. Vēl ir atsevišķa mērķa dotācija 94 tūkstoši reģionālām televīzijām novada ziņu veidošanai. Tā ir programma pēc pulksteni 6 ar ļoti labu reitingu. Runājot par šo nolikumu, lūdzu apskatieties mūsu mājaslapā. Man ir līdzi šis nolikums. 13. Decembra lēmums 10. Gada par nolikumu. Tikko ir taps vēl viens papildus grozījums, ir šis nolikums. Par kritērijiem runājot, jā, pareizi jūs teicāt likumā 24 kritēriji, tad ir princips kā redakcionālā neatkarība, un mēs uzticamies mūsu abiem sabiedriskiem mēdījiem, kuri arī to realizē, Latvijas radio 4 kanāliem, televīzija ar 2. Un sabiedriskam mēdījiem, protams, reitings nevar būt vienīgais kritērijs. Mums ir arī sabiedriskā konsultatīvā padome ar 43 NVO, kuras pārstāv visas sabiedrības grupas Latvijā, un viņi arī mums palīdz veidot šo sabiedrisko pasūtījumu, ko viņi šogad arī aktīvi darīja. Paldies. Nu, uz jautājumu par budžetu pārējiem kandidātiem vairs nav jāatbild, jo tas tikai pašsaprotam, ka padomes locekļi to zina, bet vēl otrs bija varbūt tad vēl tas papildu jautājums par kritērijiem, kādi vēl bez reitinga būtu piemērojami sabiedriskajam pasūtījumam. Ja drīkst, cik mikrofons pie manis nonācis. Ja? Attiecībā par reitingiem es gribēju teikt to, ka tā reitingu vērtēšanas sistēma, kāda šobrīd tiek pielietota, viņa ir derīga, protams, komerciālajiem mēdījiem, jo tas ir tieši saistīts ar reklāmas laika pārdošanu. Sabiedriskā mēdija vērtēšanai ir vajadzīga pavisam cita metodika. Nu, man ir viens tās neliels gadījums manā pieredzē apmēram gads 15 atpakaļ mēs tādu pētījumu taisījām. Pašreiz nestāstīšu plaši par to, bet lietas būtība ir tāda, kad vienkārši iedomājieties, ka sabiedriskais mēdījis raida piemēram 20 stundas diennaktī un viņu reitings visu laiku ir 5%. Jautājums ir tagad tāds, vai visas 20 stundas ir vieni un tie paši 5%, kas skatās, vai katru stundu ir citi 5%. Vienā gadījumā tas ir fantastiski ideāls gadījums, otrā gadījumā tas ir diezgan bezcerīgs priekš sabiedriskā medija. Līdz ar to jaunajai padomei viens no tādiem svarīgākiem uzdevumiem būtu kopā ar auditorijas pētījumu tur aģentūru vai kas tas būtu, vai ne, tad izstrādāt metodiku, ar kuru tieši novērtēt sabiedriskā medija efektivitāti. Jums, es saprotu, ka es te uzbāžos tiem reitingiem, bet es tomēr gribu pateikt. Es pilnībā piekrītu Ilzei Strangai par to, ka reitingi nav rādītāji sabiedriskajiem pasūtījumam. Tāpēc, ka reitingi tomēr ir tirgus sastāvdaļa, un pašlaik arī Eiropā ir tendence, ka panāk to, ka mediji vispār cenšas arvien vairāk un vairāk atteikties no tā, ka mediju tikai un vienīgi tirgus placis, un tīpaši sabiedrisko pasūtījumu, es uzskatu, ka vispirms ir jāuzstāda augstākais mērķis, un tad ir jādod arī pietiekam daudz brīvības, kā viņu realizēt arī žanru veidā. Piemēram, pašlaik ir nacionālās identitātes koncepcija un integrācijas, kur pastāv šī sociālā atmiņa kā viena no šīs identitātes sastāvdaļām. Lūk, šī sociālā atmiņa, kādā veidā šo integrēt sabiedriskajā pasūtījumā forma, žandrs, atstājot arī sabiedriskajiem mēdījiem kā piedāvājumu veidu, nevis ļoti normatīvi pārbaudot katru pozīciju. Un pēc tam jau pēc tam vērtēt to, kā tas ir izdevies praktiski. Es gribētu papildināt tomēr par sabiedrisko pasūtījumu. Acīm redzot, viena problēma ir, ka līdz šim tas ir bijis samērā izplūdes, teiksim tā. Acīm redzot, mēs varētu teikt vienā vārdā, ka tas ir jāprecizē, un te prioritātes jau ir it kā zināmas, ziņas, diskusija, raidījumi, tātad, lai tiešām sabiedriskie mediji varētu būt kā sociālo konfliktu, risināšanas platformu, kā sabiedrisko debašu, platforma. Tas ir ļoti būtiski tāda augstā kultūra, protams, ja, un bērnu raidījumi. Šeit ir tas salikums. Ja. Vēl Anita īs, un tad mēs dodamies pie nākamā jautājuma. Tad mēs netiksim līdz vakaram, jo tie jautājumi vēl ir daudz. Tāpēc es lūdzu varbūt uzdot konkrēti pāris kandidātiem. Jo... Jā, tu pirmā pacēli roku vienkārši.
Atbildot par tiem kritērijiem, es domāju, ka vēl viens izvērtēšanas veids sabiedriskā pasūtījuma ir kvalitātes pētījumi, respektīvi, ka ir jābūt regulāriem raidījumu kvalitātes pētījumiem. Un es nepiekrītu tiem, kuri saka, ka reitingi nav atskaites punkts sabiedriskajiem mēdījiem. Tas ir viens no atskaites punktiem no tā viedokļa, ka nav jēga ražot kaut kādu raidījumu, kuru neviens neskatās. Ja tu skatīsies tos reitingus, tas būs tāds stimuls, sakot tam, lai tas raidījums ir arī pēc, nu, aizraujoši, interesants, radošs un tam līdzīgi. Labi, es skatos, ka par... Jāskatās, kas ir pretī, citos kanālos raidījumus. Es tikko atbildēju, ir jāskatās, kas tajā laikā citos kanālos ir rādīts un kas šo kanālu, kas šo reitingu veido. Labi, ja reiz reitingu temaks ir vēl. Tas, kas tika minēts, ka reitingu šobrīd ir komerces mērķiem, tas ir pilnīgi pareizi un tas ir viens aspekts, kāpēc viņi nebūtu piemērojami sabiedriskajam pasūtījumam. Bet otrs aspekts ir tas, ka esošie reitingi mēra tikai un vienīgi televīzijas, tā teikt, nu, kā lai saka, klasiskā izpratnē. Mēs neredzam to, kas kā cilvēks skatās, teiksim, televīziju internetā un lieto šo mediju platformu. Līdz ar to mēs faktiski nevaram pateikt, cik noskatījās, teiksim, jūs sižet par Svetbanku šobrīd. Nu, TNS pateiks vienu, bet internets vēl ir vēl plašāks. Internetā mēs varam pavisam konkrēti redzēt YouTube kanālā, cik skatījums līdz bet tas netiek, tas netiek reģistrēts kaut kādos kopējos datos. Tas TNS datos neparādās. Es gribu pateikt. Es gribu pateikt par reitingiem savu absolūti diletantisko novērojumu. Man nav tāds statistikas, bet es zinu, ka jaunatne televīziju neskatās vispār. Tā kā visi tie reitingi un visi tā sabiedrības atsauci ir pilnīgi pat tukšojies domājot par sabiedrisko mediju nākotni, arī par radio. Jo ir tā informācija, kas nonāk valsts un sabiedriskajos medijos, jaunatne viņu nezin, nedzird un neuztver. Es domāju, ka pirmais ir brīdis ir pāriet uz domām par internetu televīziju, par internetu sakariem un tā tālāk, ka tas ir vienīgais ceļš, kā viņus vispār uzrunāt. Ja jūs gribat kādu atsauc no šīs ģenerācijas, tad tas ir jādara steidzīgi. Paldies. Es tiešām gribēju kaut ko teikt. Runāt par reitingiem, manuprāt, nevajadzētu demonizēt reitingi, bet jāskatās, ko tad reitingi rāda. Dati no... Latvijas televīzijas sabiedriskajā pasūtījumā pamatojumā, tad pamatojumu sabiedriskajiem pasūtījumiem 11. Gadam. Formulējums šeit ir tāds, ka digitālā apraidē parādoties, tad krasi pelnājas LTV viens auditorijas zudums. Par to, ka pelnājas zudums, es atbildību nenesu. Skaitļos tas izskatās tā, vecuma grupa 4+, 7. Gada bija 20,6%, 10. Gada, tad 9 mēnešos, tad tikai 10%, divreiz krita. Kādēļ? Tāpēc, ka digitālā apraide blakus LTV parādījies Cartoon Network, parādījies Multimania, parādījies Bloomberg TV, un tad Bloomberg TV man šķiet multinas arī rāda. Un tie reitingi īstenībā atspoguļo esošu situāciju tādu, kāda viņa izveidojas Latvijā, ievešo digitālā apraide, un situācija pasliktināsies, es atvainojos, vēl ar platjoslas interneta izveršanu. Pateicos. Nu, pēdējais, un tad gan mums jādod stāvāk. Jā, es domāju, ka mums nevajadzētu iestrēgt tādī statistikas jautājumā, dēļ tā, ka tiešām metodes, kā mēs pārbaudām auditorijas aktivitāti internetā, nav skaidrs, un kopējās metodes arī ir tādas, kādas mēs ir. Ja mēs runājam par sabiedrisko pasūtījumu, es domāju, ka ļoti svarīgi turpināt faktiski to, kas ir aktuāls sabiedrībai jau citā formātā, un televīzija, radio un sabiedriskie mediji ir tikai nākošā platforma. Pirmā platforma ir pilsoniskā, nevalstiskā platforma, platformas reģionos, platformas uz vietām. Tas, ko Ilze teica, faktiski mums jāatrodās tanī Latgalē un jānoskatro, kas tanī Latgalē notiek. Pēc tam mēs varam veikt šo platformas diskusiju, šo debati tur uz vietām. Un internets, protams, ir jāmonitorē, jo mēs objektīvi redzam, ka visi mediji faktiski šobrīd nonāk internetu platformā. Internetu platforma tā ir tā, kurai ir nākotne, un kas arī konglomerē apvieno visus medijus. Paldies, un vēl šajā sadaļā pēdējais jautājums, bet man lūgums arī, kam konkrēti jūs to uzdosiet, lai mums raidā. Labdien, cienījamie deputāti. Nākamos 5 gados jūs lemsiet par visām
televīzijām un visiem radio. Un man ir jautājumi, nevis deputāti, bet iespējami kandidāti. Un man ir jautājums tāds, visam vienkārši, cik Latvijā ir reģistrēts radiostacijas, cik Latvijā ir reģistrēts televīzijas un kā viņas iedalās? Pēc kārtas, no Zviedru kunga sākot, pavisam sīki. 39, tas tāds tā kā eksāmens no Ābels kungs puses. Es nezinu, kāpēc tas būtu tā precīzi jāzina, bet es tiešām paklausījos savu kolēģu runas Latvijas tanī radio mājaslapā, kas ļoti labi darbojas un pasmēlos kaut kādas idejas. Ja? Un tāpēc es zinu, ka 39 televīzijas, 68 kabeļ televīzijas un par radio tiešām nepateikšu. Un kurš zina atbildi par radio? Nē, nu es ierosinu, es protams, atvainojos, es ierosinu nepārvērst par galīgu farsu šo, jo mums tiešām, es uzskatu, ka debašu jautāja, debašu mērķis tomēr ir saprast to redzējumu, jā, un ļoti svarīgi. Es saprotu, ka visiem gribas tikt pie vārta, bet es domāju, ka skatītājiem un klausītājiem, lai viņi izturētu šo, vajadzētu tomēr būt mūsu kaut kādai cieņai. Bet tu tomēr atbild par radio. Tā ir saimniecība, kur būs jāpārvalda. Gandrīz bija pareizi, 39 televīzijas, kuras iedalās nacionālās, tur mums ir 4 kanāli, šobrīd bezmaksas programma pakāts arī paliks. Laba dāvana uz Ziemassvētkiem skatītājiem. Mums ir arī reģionālas televīzijas, 9, 11 vietējās un pārobežu 9. Tad mums ir 57 radiostacijas un 58 kabeļi. Un tas viss būs jāuzrauga katru dienu jāmonitorē. Mums ir 2 cilvēki monitoringa centrā. Lai mums visiem veicas. Paldies, un mēs dodamies tālāk, ja mēs runājam par nacionālo. Nu, tad tiešām pēdējo. Ļoti precīzi, jā, es šo jautājumu adresēšu. Mēs ļoti daudz sākām runāt par internetu, plasjos internetu, par šo tehnoloģiju attīstību. Mums ir 3 kandidāti, kurus patiesībā virza platformu turētāju. Man ir jautājums viens gan Mūlu kungam, kurš sāk ar internetu, gan acīm redzot Mirļinu kungam, kur arī platformu turētāja ir virzīšs, gan arī Dacei Bucinīcei, kur arī savā veidā atbalsta platformu turētāju. Kā jūs spēsiet sabalansēt savas, nu teiksim, objektīvās attiecības starp satura veidotājiem un platformu turētājiem. Jo tas ir visnotaļ būtisks jautājums, jo visi runā internetam nākotne, vēl visam nākotne, tehnoloģijām nākotne, bet mēs zinām, ka satura veidotāji ir tie, kas veido informatīvo telpu. Es gribētu no jums trijiem dzirdēt, kā jūs nespēsiet nostāties vienas industrijas pusē. Paldies. Es gan saprotu, tad, ja jūs virza Latvijas telekomu. Jā, tieši tā. Mūla kungs ir asociācijas vadītājs. Dacei Bucinīcei, saprotu, ka no darba devēja asociācijas arī atbalsts bija no Latvijas telekomu. Tad Mirļina kungam ir arī no kaut kādām tehnoloģiskajām platformām. Es lasīju tur iekšā. Lūdzu atbildiet, kā jūs sabalansēsiet savas intereses. Es vienkārši, ja? Lūdzu. Sāksim ar Mūla kungu. Jautājumu. Es saku, darbojas? Ir, jā. Tātad šeit es neredzu nekādas problēmas par interešu sabalansēšanu, jo kabeļu operātoru funkcijās ir piegādātu visu, ko patērētājs vēlās. Problēma vienīgais, kur var parādīties, kā nu pat samilzušais jautājums, kas notiks, teiksim, ar LNT un TV3 programmām, ja viņas paliks bezmaksas virzemes aprēdē, un tai pašā laikā no tiem kabeļu klientiem gribēs par to samaks. Tas jautājums būs ļoti sāpīgi diskutējams. Bet citādi internet platformas attīstīšana nerada nekādas problēmas attiecībās ar programmu veidotājiem. Man šķiet, ka runāt par kaut kādu balansu nav varbūt pamata, jo Eiropas komisijas nostāja ir tāda, ka tirkus regulējums šeit ir atsevišķs. Platforma ir savs regulējums, saturam ir savs regulējums. Atļaušos pateikt, ka turpmāk šajā procesā būs iesaistīts arī SPRK, protams, apdriskais regulators, un aizmirstiet, ka no šī gada pavasari Rīgā strāda BEREX, ja tas ir Eiropas regulators skatāts. No varbūt modeļiem, kāda veida tā lieta ir atrisināta kaut kur citur. Somija, kā garantēta vērtība, katram iedzīvotājiem ir internets, no valsts puses garantēts, ar atrumu 1 megabits. Tas ir sekunde, ja? Tas ir pamāzu televīzija, bet tas ir sākums. Tas nozīmē, ka procesa laikam ir tāds, ka procesam būtu jābūt izdevīgām gan platformas turētājiem,
Bez tā tad laikam nebūs iespējams šo lietu nodrošināt. Bet Eiropas līmenī pieņemta dokumenta un digitāla programma Eiropai pareic, ka tā ir subsidiāra struktūra, infrastruktūra, un tad jādi viņa būs regulēta kā sabiedriskais pakalpojums. Tas nozīmē, ka mīdiem draudus šeit saskatīt pie kā. Paldies, es gan atgādināšu, ka Guns jautājums vēlreiz bija, cik jūs spēsat būt neatkarīgi no saviem virzītājiem. Kā putns. Un vēl Dacēna. Jā, par neatkarību runājot, es nekādas darījumus neesmu slēgusi ne ar vienu, kurš man ir izvirzījis. Man atskaites punkts vienmēr bijis likums un elektronisko plašsaziņas līdzekļu likums, zem kuru strādā arī padomi, ir likums par saturu, savukārt elektronisko sakaru likums, zem kuru arī ir sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Tā ir tiešām tehnoloģiskā platforma, tā ir cits juridiskais regulējums. Par nākotni runājot, padomas galvenā funkcija būs atkal, ja mainīsies kaut kādas tehnoloģiskās platformas, kā tagad bija pārēj no analogās ciparu televīziju, tad varētu nākotnē arī šī ieviesušot platjoslu arī virzemes televīziju, lēnām droši vien izmirt ar laiku līdz kaut kādam 18-20 gadam. Tad padome būs tā galvenā funkcija nodefinēt šo bezmaksas pieejamo saturu, nacionālo saturu, kas ir bez maksas pieejams visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un runājot vēl par funkcijām, es redzu arī, kā Eiropas valstīs attīstās regulātori, ka visur ir šī konverģence, kad saplūst arī saturs mazliet ar tieši no regulēšanas viedokļa. Piemēram, slavenais Ofcoms Lielbritānijā, Ofcoms regulē gan saturu, gan tehnoloģijas, un pat šobrīd viņiem ir paņemta klāt funkcija kā pasta funkcija. Tā kā varbūt nākotnē arī padomē tiks apvienot ar valsts akcijas sabiedrību elektroniskie sakari, jo vienkārši šī nozara paliek mazliet tehniska, bet šobrīd ir likums par saturu, elektronisko mediju likums un par tehnoloģijām elektronisko sakaru likums. Paldies, mēs centīsimies raitāk doties tālāk, un ja mēs runājam par šo nacionālo informācijas vidi, tad viens no stūrakmeņiem ir sabiedriskie mediji. Nākamais jautājuma lokus ir, kā nodrošināt sabiedrisko mediju neatkarību, kvalitāti un arī lielākas auditorijas piesaisti vai auditorijas atgriešanos. Tas ir nākamais atbilšu aplis, un varbūt sāksim no otra gala šoreiz ar Ivaru Zviedru. Katram atbildi minūte. Nu jā, tas droši vien ir diezgan smags jautājums, bet man liekas, ka viens no galvenajiem kritērijiem ir tomēr godprāts, kādā veidā to visu lietu sakārtot, jo man liekas, ka tie 17 stāvi, tur pa daudz, ja runā pa televīziju, varētu sarūmēties mazāk stāvos un mazāk varbūt teoretizēt un izstrādāt visādas projektas, plānas un grafikas, bet vairāk tiešām padomē šajā lietā būt jādarbojas kā tādam menedžerim, kas nu, skatās līdz, kā notiekās, lai viņu redzētu to amplitūdu no operatora līdz pat ģenerāla direktoram, jo pašlaik ir tā, kad man liekas, kad nu, tur nezinu augšs, nezinu, ko apakš dara un apakš, ko augšs un tā apmēram. Tā, es tomēr domāju, gribu atgriezties pie tā, ko es teicu par vērtībām. Es uzskatu, ka sabiedriskajiem mēdījiem ir jāstrādā, un vispār mēs esam aizmirsuši tādu jēdzienu kā sabiedriskais labums. Pašlaik, starp citu, Eiropas komisija ir tikko pavisam nesen apstiprinājusi lēmumu, ka visām valstīm būs jāatbild, vai vispār viņi ir gatavi veikt tādu public value test, kas parādītu, cik tad īsti mēdīji, un šeit runa par tieši par sabiedriskajiem mēdījiem, strādā sabiedrības labā. Reāli sabiedrības labā. Visas darbības, visi mērķi un visa nauda ir jāpakārto tam, lai būtu konkrēti ieguvumi sabiedrībai. Un rakstīt to, ka, un teiksim, aprakstīt tikai, ka ir nepieciešams tās un tāds raidījums, tas īstenībā neko daudz nedod, ir svarīgi to, lai būtu šī izpratne par reālajām sabiedrības vajadzībām. Tāpēc tā ir reāla ikdienas sabiedrības vajadzību monitorēšana, tā ir sadarbība ar likumdevēju nevalstiskām institūcijām, valsts institūcijām šī sabiedriskā labuma veidošanā, un tā ir reāla auditorijas iesaistīšana sabiedriskā mediju darbā. Un es nezinu, būs izdevība parādīt šeit grafiku, kas parāda, ka nauda neizšķir visu. Šeit vienā pusē ir, kā ir pēdējo 10 gadu laikā pieaudzis valsts finansējums, konkrēti Latvijas televīzijā. Otrā pusē ir rādīts, kā ir gāzusies skatāmības daļa. Un tas parāda, ka nauda neizšķir visu. Visu izšķir cilvēki. Kad ir tieši tā menedžments un profesionāli, kvalitatīvi žurnālisti, kam jāstrādā sabiedriskā medijā, tikai un vienīgi. Es domāju, ar to Latvijā nav problēma. Problēma ir šī
šis drosmas trūkums pateikt, ka šādi cilvēki ir jāapvieno sabiedriskā medijā. Te es jau varētu sākt diskutēt ar Rolandu. Tomēr nauda ir ļoti būtiska sabiedriskajām medijām. Es, nu, tu var rādīt, jā, bet ir, ja šobrīd ir 7 miljoni plus pārējais, kas ir jānopelna pašiem, tad ne tikai tie ir kadri, kas izšķir sabiedriskā mēdija, varbūt stabilitāte. Un, manuprāt, tie arī par audio to pašu var teikt, reku dzintrs tas sēž. Vai es atvainojos, tas mūsu televīzijas kolēģis piedod lūdzu, jā? Es jau varbūt es tajā pirmajā daļā pieskāros, kas patiesībā ir ārkārtīgi būtiski šie te sabiedriskā pasūtījuma definējumi, konkrētība, kas ir, man liekas, visam pamatu pamats, un tad arī var redzēt ļoti precīzi, kur tā nauda paliek un kā viņa plūst un uz kādiem mērķiem viņa aiziet. Par apvienoto sabiedrisko mediju es atkal domāju par to, jā, to var darīt, paliks vēl stiprāks sabiedriskais medijs, bet vispirms ir jāuzliek tie satura virsuzdevumi. Ko tad tur liks iekšā tajā televīzijā, radio, internetā? Tad es vēl gribu pateikt, ka būtiska saikne būtu jāveido ar reģionālajiem medijiem, un te ļoti labi var ienākt iekšā arī augstskolas studenti, kuri var trenēties reģionālajos medijos un nodrošināt ļoti labu kvalitatīvu produkciju. Paldies! Bija vēl dažas lietas, bet... Nu jā, pēc Ilzes ir ļoti grūti pateikt kaut ko jaunu, bet es, protams, piekrītu darbības optimizāciju caur jauna mediju kompānijas, jaunas mediju kompānijas radīšana būtu ļoti laba. Tas ir reģionā jau darbojas gan Igaunijā, gan Lietuvā apvienotā radio TV, un Igaunija uz šī pamata ir izveidojis lielisku interaktīvu internetu mediju, ko faktiski izmanto tāpat kā aģentūru ziņas. Un kas darbojas jau kā jauns mediju produkts, un ko var salīdzināt varbūt ar Deutsche Welle, vēl tas līmenis nav sasniegts, bet kas ir ļoti interesants jauns tāds fenomens. Un kas arī palīdz interaktīvi sadarboties ar auditoriju, atgriežoties pie to, ko es iepriekš teicu, ja tā ir sabiedriskā televīzija, tas sabiedrībai ir jājūt, ka tā ir sabiedriska televīzija. Un tur arī šis dialogs notiek vienalga, vai tas ir par raidījuma vadītāju vai par to, ko mēs vēlamies dzirdēt un redzēt, vai to, ko mēs nevēlamies dzirdēt un redzēt. Paldies. Paldies. Kas attiecas par sabiedriskā mēdija, sabiedrisko pasūtījumu, tad manā skatījumā tur būtu vispirms jāstrādā pasūtījumu uzdošanas kritēriju, un ņemot vērā to, ka pēc būtības sabiedriskais pasūtījums sastāv no 3I, tas ir informēt, izglītot, izklaidēt, tātad varētu noteikt vispirms kaut kādu jau procentālo attiecību starp šiem 3I, cik daudz ir orientējoši procenti informācijai, cik izglītībai, cik izklēdēji. Un tālāk jau tad izstrādāt apakškritērijas, kā katrā no šiem I to pasūtījumu sadalīt. Bet nu kaut kad elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu it kā pārstāv sabiedrību, tomēr 5 padomas locekļi ir pārāk maz, lai reprezentētu pilnīgi visas sabiedrības vēlmes un intereses. Noteikti lielāka loma būtu jābūt sabiedriskai konsultatīvai padomei, un šeit ir arī jautājums par to, kad arī šī sabiedriskā konsultatīvā padoma pat droši vien netiks pilnībā ar visu galā, ka tur jāiesaista gan sabiedriskās organizācijas, gan citādi sabiedrības slāņi, lai varētu šo pasūtījumu noformulēt precīzāk. Paldies. Paldies. Te jau izskanēja doma par to, par sabiedrisko labumu. Un tā kā mani ir atbalstījušas daudzas Latgales sabiedriskās organizācijas, es konkrēti runāšu par vienu lietu, par valodas prestižu celšanu lietotāju vidū un konkrēti par nepieciešamību raidījumiem latgaliešu valodā par kultūru, vēstu un ekonomiku. Un kā to panākt? Kā panākt to, ka medijos skanēt latviešu valodu vai latviešu valodas paveic, kā vienam otram man ir labpatīgs teikt? Es sākšu ar pavisam vienkāršu Latvijas Republikas ministru kabineta 2006. Gada rīkojumu valsts kultūrpolitikas vadlīnijām 2006. gadam. Un tajā ir teikts, pilnveidot sadarbību un komunikāciju starp Nacionālo radio televīzijas padomi, kultūras ministriju un sabiedriskajām organizācijām, pastiprināt sabiedrisko raidorganizāciju lomu nacionālās kultūras identitātes stiprināšanā un latviešu valodas, tai skaitā latviešu valodas, izkopšanā. Un kāda ir Eiropas pieredze? 62% no Eiropas lingvistisko minoritāšu valodām ir regulāri televīzijas raidījumi. 17 valodām
Eiropas Savienībā ir savs kanāls, un 85% no Eiropas lingvistisko minoritāšu kopienām ikdienā ir dzirdami raidījumi viņu valodā. Mums ir dzirdams viens raidījums, un tas ir tiešām pie nacionālajām minoritātēm latviešu raidījums Latvijas radio 4. Kanālā. Paldies. Es atļaušos pateikt, ka vienota sabiedriska mīdija liktenis laikam ir jau noteikts ar to elektronisku sakuru nozares politikas pamatnostādnēm, tad agrāk ir vēlāk tāds būs, un tas nozīmē, ka radio ziņu dienas atgriezīsies pie dzintrikolotu. Runājot par... apvienojot dienesti, viņš laikam atgriezīsies atkal pie dzintri. Bet, runājot par padomi, ka tādu, es gribu atgadināt, ka tā ir atvasināta publiska persona. Un tas nozīmē, ka darboties pēc principa būtu labi, ja būtu gribējis izdarīt, tā laikam nevar. Ir īstenība divi instrumenti tajā padomu, un tas ir elektroniska plašsaziņas līdzekļu nozares attīstības nacionālā stratēģija, kuru tā kā jāizstrādā. Un otrais process ir tomēr sabiedriska pasūtījuma piešķiršana. Varbūt ne piešķiršana, jo process ir pietiekami sarežģīts, no sākuma jāapstiprina gada plānu, tad vajadzētu budžetu un tā tālāk. Manu skatījumu šeit iespējas ir pietiekami daudz, lai spriest par visu šo lietu pamatot ir grūti, jo informācija par sabiedrisku pasūtījumu pilna versija nav pieejama publiski, nu, komerciāla noslēpuma dēļ. Tādējādi teikt, kas tur iespējams uzlabot, šobrīd laikam nav iespējams. Pateicos. Paldies. Gribētu precizēt Roland Ķāras teikto, šitā sabiedriskā labuma tā pārbauda, ko veic Eiropas komisija, nav uz katru raidījumu, bet tā ir domāt valsts atbalsts ietvaros, lai valsts nesāk subsidēt pārāk savus vietējos medijus. Un tas ir tests jāpielieto tad, kad sabiedriskie mediji grib izveidot kādu jaunu pakalpojumu. Par sabiedrisko mediju finansēšanu pagājuši piekdienu Somijas parlaments, parlamentārās grupas vienojās, ka pāries uz nodokli, uz sabiedrisko mediju nodokli, kas būtu zem 0,7% no iedzīvotāju ienākumiem, minimālā summa gadā 50 eiro, maksimālā summa 140 eiro. Mazgadīgiem un mazturīgiem vispār nebūtu jāmaksā. Mums tas būtu jāizpēt. Uz šo jautājumu var divējādi atbildēt. Viens, protams, ir ārkārtīgi precīzi tāds instrumentāls funkcijas, kas būtu jāizdara gan padomē, gan auditam pārbaudīt, kā sabiedriskie mediji sadarbojas ar sabiedrību. Bet es, kā jūs jau laikam visi zināt no interneta, ka es esmu skolotāja tips, un es varu kā vecs aktieru meistarības skolotājs pateikt vienu, ka teātrī visi labi aktieri saka, pats galvenais ir partneris, ar ko tu spēlē, ar ko tu sarunājies. Un dabūtu atsauci no sabiedrības, tas ir tas pats galvenais. Kā mēs to daram? Tur ir ļoti daudz gan tehniski, gan mākslinieciski, gan radoši, gan arī kaut kādi sociāli mīnusi. Nu, kaut vai pieņemsim, es pateikšu, ka tāds ārkārtīgi, varbūt pat arhaisks veidojums, kā televīzijas tilts, kas nesen bija Latvijas televīzija pirmā kanālā ar Lietuvas televīziju par Snoras un Krājbankas lietām, kas gāja ārkārtīgi smagi, tehniski, mākslinieciski, žurnalistiski ārkārtīgi smagi, neveikli. Atgādinājām mazliet padomju laiku tādas televīzijas tilts, kuras gan veikli vadīja Pozners, bet tas varbūt ir tas ceļš, kas ir jāpārbauda, vai mēs vispār spējam sarunāties, vai mēs mākam gan visādi, arī tehniski to organizēt. Lai tas skan, lai tas iedarbojas, lai ir atsauc. Man liekas, ka tur ir, nu, ka tur ir neārts lauks priekšā, gan padomē, gan masu mēdījiem kopumā. Manuprāt, padomi nevar, nav un nevar kļūt par satura veidotāju, kas tad dažkārt izskan. Sabiedriskiem mēdījiem ir jābūt nu, neatkarīgiem savā programma veidošanā. Tas ir pirmais uzdevums, kas jānodrošina faktiski padomē. Tad sabiedriskajiem mēdījiem būtu jāatsakās no politiskā finansējuma. Vienalga, vai tas ir kaut kāds neatkarīgs mehānisms, kas piešķir budžetu, vai tas ir abonēt maksas vai kāds cits, nu, kaut kāds process, kā tie līdzekļi tiek piešķirti, tas ir jādiskutē.
bet konkrēti sabiedriskā pasūtījuma pašā veidošanā lielāka loma vai, teiksim, lielāka iesaisti būtu jādod sabiedriskā konsultatīvajai padomei, kas arī faktiski šobrīd likumā ir paredzēta, kā šī, ka šis konsultants, kā šis sabiedrības viedokļu pārstāvis. Līdz ar to mēs nedrīkstam runāt par to, ka padoma būs tā, kas veidos saturu. Mums tas jādod maksimāli tālāk ir sabiedrībai. Paldies. Protams, jāpiekrīt to iepriekš runātajam, tas, kas izskanējis. Manuprāt, viens no galvenajiem uzdevumiem, protams, tas ir jauna sabiedriskā mediju izveida faktiski uz esošo mediju bāzes, nebis vienkārši mehāniska apvienošana. Tam nepieciešamā finansējuma piesaist, kas atrisinātu arī diezgan daudz problēmas saistībā ar sabiedrisko pasūtījumu, jo to varētu veidot kvalitatīvāk uzreiz. Protams, tur ir kadru jautājums, jo, diemžēl, ar kadriem ir kā ir, jo te labi minēja kolēģi, kad par Igaunijas piemēru, par internetu portālu. Un man personīgi pazīstams internetu portālu vadītājs, un viņš ļoti sūdzējās, ka tiešām trūkst kadri Igaunijā, jo viņiem ļoti daudz aiziet uz Somiju, vēl visu kaut kur aizbrauc, viņiem trūkst kadri. Es pieņemu, ka, teiksim, izveidot arī šādu modernu sabiedrisko mediju jaunu, saskarsimies ar problēmām ar jauniem kadriem. Vēl es gribēju piebilst, kad jārunā arī par auditorijas audzināšanu, jaunās auditorijas, jo, diemžēl, sabiedriskā mediju auditorija noveco. Un, jo viņi neskatās, un jaunā auditorija neskatās. Jāmeklē kaut kādi veidi viņu piesaistīt. Paldies. Jā, iesākumā neliels piemērs. Pirms laika no dažiem Latvijas televīzijas pārstāvjiem dzirdēju, ka viņiem nepietiek līdzekļu sabiedriskā pasūtījuma ietvaros, lai ierakstītu, piemēram, 2010. Gada labāko izrādi, vienu no labākām izrādēm Ziedonis Vismas, bet tā pašā laikā, ja nemaldos sabiedriskā pasūtījuma ietvaros, par 25 tūkstošiem katru gadu tiek pasūtīts tāds redzījums, kā krējums saldais, kas acīm redzot atbilst sabiedrības vajadzībām. Tas norāda, šis viens piemērs norāda to, ka nav nekādu kritēriju un kontrolas mehānismu, kā šo te, sabiedrisko pasūtījumu kontrolēt un kādā veidā to virzīt. Manuprāt, tas optimālais risinājums un ceļš ir tas modelis, ko šeit jau runāja par šo te sabiedrisko labumu vai par sabiedrisko līgumu, kādu jau vietu virkne Eiropas sabiedriskās televīzijas. Manuprāt, BBC ir izcils piemērs, kur tiek definēts sadarbojoties ar sabiedrību, izmantojot visdažādākos instrumentus šīs sabiedrības vajadzības, un tad meklēt sabiedriskā pasūtījuma ietvaros tās platformas, ar kurām šīs vajadzības var sasniegt. Vai tas ir radio, vai tā ir interneta platforma, vai tā ir televīzija, atkarībā no tā, kādas ir šīs vajadzības. Ja mēs gribam sasniegt šos 300 tūkstošus vai cik tūkstošus aizbraukušos cilvēkus no Latvijas, tad meklējam tam risinājumu tajos formātos, kas mums ir nepieciešami, un tāpatās arī risinājums citu jautājumu. Paldies. Gins sacīja par to, kad vienam pasākumam nauda ir, citam nav sabiedriskām mediju pasākumam. Es domāju, tā jau ir audzināšanas vaina arī, ja? Un no tā būtu jāsāk domāt par jauno sabiedrisko mediju. Un es varbūt par to gribētu dažas vārdas sacīt. Tātad, ja mēs sakam apvienot, tad apvienot tikai administratīvu, bet saglabājot katra gan radio, gan televīzijas identitāti. Tas būtu tāds, mans tāds viedoklis. Un šī apvienošanās visnotaļ veicināt arī sabiedrisko mediju optimizāciju, un kompleksi būtu jārisina arī pašas, nu, šī jaunā sabiedriskā mēdija, mājas būs plāns, jo, cik es atceros, kultūras ministrijas aplēsies, bija 40 miljoni par tādas mājas izbūk jaunā sabiedriskā mēdija vajadzībām. Es domāju, ka tas ir pārlieku dārgs prieks, un ka šobrīd, kad mums ir tik daudz brīvu biroja telpu pie šodienas tehnoloģiju iespējām, es domāju, ka ir iespējams šo sabiedrisko mēdiju izvietot arī citur vēl dažas vārdas, ja? Tātad par nacionālā sabiedriskā pasūtījuma izstrādi, ja, būtu jādomā, un ja ir izstrādāts un tiek finansēts sabiedriskais pasūtījums, pilnībā tas iziet no reklāmas tirgus. Nu, un, protams, nevar arī nerunāt par kvalitatīvu personāla atlasi un par to šo personālu tālāk izglītošanu. Runāt par sabiedrisko mediju, man gribas pieminēt to darbu, kas tika paveikts vasarā,
Veidojot šo sabiedriskā mēdija apvienošanas programmu, kas sākotnēji bija tīri tehniski, bet faktiski izvērtās ļoti konceptuāli, un es daudziem, praktiski visām šīm pozīcijām, kuras ir pieejamas gan elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomas mājaslapā, gan kultūras ministrijas mājaslapā piekrītu. Un tur ir arī daudz no šiem formulējumiem, kāda ir šī sabiedriskā mēdija vienotie mērķi. Es arī piekrītu tam, kad ir nepieciešama redakcionāla daudzveidība, tāpēc, ka, lai būtu šī viedokļa daudzveidība, lai netiktu homogenizēta sabiedriskā doma. Bet kam ir šī sabiedriskā mediju galvenais mērķis, ir mūsu nacionālās valsts kā nācijas, valsts pastāvēšanas, idejas uzturēšana, visdažādākajos veidos. Nacionāls tas ir ļoti neprecīzs vārds, tāpēc es gribu teikt nācijas. Un latviešu valodas stiprināšana. Arī šie uzdevumi ir ielikt šajā kopīgajā koncepcijā un atliek tikai to īsnot. Un ko es gribu pat teikt, ka mediju jau sen ir runās par sabiedriskā mediju likumu atsevišķu. Mums pašlaik ir situācija, ka mums ir likums par Nacionālās bibliotekas celtniecību, bet ir tikai nolikums par radio un televīziju katru atsevišķi. Jā, ļoti īsti trīs punkti, trīs līmeņi, kuros būtu jādarbojās. Viens ir tas, ka, varētu pat teikt, diemžēl mums ir jādarbojas pašreizējā likuma ietvaros, un es ļoti atbalstu Ginta Grūbas domu, ka principā Nacionālajai padomē vajadzētu būt mediju politikas veidotājai un uzraudzītājai tikai attiecībā uz sabiedrisko mediju. Savukārt uz elektroniskiem medijiem kopumā mums vajadzētu kultūras un mediju ministriju, kur arī faktiski veidotu valsts mediju politiku ne tikai elektroniskajos medijos. Ja, izpildvarā ir jābūt cilvēkiem kapacitātei, kas spēj kaut vai likumprojektu uzrakstīt. Ja? Tas ir punkts viens. Punkts divi, ja mēs runājam par apvienoto mediju, tiešām izšķirošais ir tā darbība internetu platformā, un šeit ir nevis teorētiski, bet jāspēr ir ļoti praktiski soļi jau tagad, jo tikai, kā saka, praksa ir zaļa, ja? Prakses koks ir mūžam zaļš, ja? Un tā tad sāksim ar vienotu ziņu dienestu, ar apvienotu sporta redakciju, ar kopīgu internetu platformu. Starp Latvijas rādio un Latvijas televīziju. Un trešais punkts no vienas puses, tātad redakcionālā autonomija, redakcionālā daudzveidība, no otras puses tomēr iesaistīsim ekspertu kopienu, veiksim auditorijas pētījumus un spēcināsim interaktivitāti arī tā elektroniskajā platformā, lai mums būtu tā saikne ar sabiedrību. Paldies, uzreiz īsa replika par ministriju, kāpēc to nedrīkst audiovizuālo mediju pakalpojumu direktīvas 23. B pants, kas kategoriski aizliedz izpildvarai regulēt medijus. Tomēr jūs nākat kandidēt, mazliet ir jāizlas likumdošana un jāsaprot kompetences ietvers. Ļoti labi. Par sabiedrisko mediju runājot, mūsu šobrīd esošās padomas vēl mēnesi prioritāte numur viens noteikti ir sabiedriskā jaunā elektroniskā mediju koncepcijas virzība. Šobrīd ir projekts jau izsludināts valsts sekretāra sanāksmē, mums vakar bija starp institūcijas saskaņošanas sanāksme. Man liels prieks, ka arī valdības deklarācijā. Beidzot, es ceru, ka sabiedriskais medijs tiks noteikti kā politiskas, kā Latvijas politikas prioritāte, jo ne menedžments vai liela ēka vai kas tad vēl tika pieminēts, ir sistēmiska problēma, tas, ko mans kolēģis Andris jau minēja. Mēs nekad neesam bijuši prioritāra politiskā nozara un prioritāra, kamēr tas netiks atrisināts, nekas nemainīsies. Un tātad šie koncepcija īsumā, aprakstot vienā teikumā, tas ir jauns mēdijs uz vienotas tehnoloģiskas platformas, kurš strādā kā radio, televīzija un internetu platforma, plus vēl ar lielu arhīvu, kopā savienots ar jauno biblioteku, kurā arī glabājas visi mūsu kultūra vēsturiskais mantojums. Un vēl par latviešiem ārzemēs, mums arī šajā jaunajā koncepcijā ir paredzēts LTV3 kanāls pasaule, kurš sastāvētu tikai no ordināla produkcijas kultūras raidījumiem, un arī būtu reģionāls kanāls. Un problēma, kāpēc šobrīd nevar satelītā translēt mūsu latviešiem īrijā esošās programmas, jo ir autortiesība ierobežojumi, piemēram, mums ir ierobežojums tikai uz Latvijas teritoriju. Šis trešais kanāls būs tikai ordināla produkcija, kuram teritorija nebūs ierobežota. Paldies. Man īsa atbilde uz jautājumu, kā izveidot neatkarīgu kvalitatīvu sabiedrisko mediju, kuram arī vienlaikus varētu piesaistīt pietiekami liela auditorija. Punkts numur viens ir jāmaina
sabiedriskā mēdija pārvaldības, uzraudzības un finansēšanas mehānismus, kas nodrošinātu neatkarību no varas. Agrāk ir izskanējusi ideja, piemēram, par sabiedriskā mēdija fondu, tas varētu būt viens no risinājumiem. Par finansējumu pieņemsim procenti no iekšzemes koprodukta, ko piešķir mēdijiem, ir viens no variantiem, citi arī ir iespējami. Punkts numur divi par mēdija kvalitāti un auditorijas piesaisti. Atbilde ir atdot sabiedrisko mēdiju tādu cilvēku rokās, kuri zina un saprot, kas ir mēdijas, kuri spēj strādāt radoši un zina, kā var arī aizrautīgā veidā runāt par svarīgām lietām un kuriem ir ambīcija izveidot mēdiju līderi Latvijā. Un punkts numur trīs, iet tur, kur šobrīd atrodas auditorija, respektīvi internetā, telefonos un tam līdzīgi. Paldies. Paldies kandidātiem un tagad lūgtu jautājumus no zāles, bet es arī tiešām lūdzu precizēt, kuru no kandidātiem jūs vēlaties uzrunāt vai vienu vai pāris, lai mums tiešām būtu raitāk tā lieta. Jā, Reins Lasmans, politikas zinās nodaļas students, un es gribēju uzdot jautājumu sakarā ar sarakstu, kā mēs dzirdējām, ir izveidots saraksts iespējams starp Ēlerts un Mūrnieces kundze. Līdz ar to jautājums diviem, kas ir saņēmuši pozitīvu vērtējumu, piemēram, Anitai Braunai un Aināram Dimantam, kā arī diviem, kas ir saņēmuši kritiskas piezīmes, piemēram, Dacei Buceniecei un Rolandam Ķārvem. Nu, sakiet, kas ir jādara, piemēram, jānodara LRT vai Mūrniecei, ka jūs saņemat kritiskas piezīmes, un kas ir jāizdara, lai saņemtu pozitīvas piezīmes? Paldies. Nē, nu no manas puses nav bijušas nekādas aktivitātes šajā virzienā, un es saprotu, no abām minētajām personām ir bijusi atbilde, ka viņas tādu sarakstu nav veidojušas, tā ka es nevaru atbildēt. Sakiet, kas tur rakstīts bija par manis aizmiršu? Jā, bet kas tur rakstīts tieši par mani? Bet kas tieši? Kas konkrēti? Labi. Es ar Ēlertas kundzi esmu tikusies oficiālās sanāksmēs, kad viņa bija kultūras ministre. Es nezinu, tas jājautā viņai ir. Es nezinu, viss ir slikti vai kas tur vēl bija sasmērējusies. Nocīm redzot, pārāk aktīva visu daru. Jā, nu varētu dažādi atbildēt, bet es teiktu tā, mēs visi esam mācījušies no savām kļūdām. Es savu laiku aizgāju no dienas principā labsērumu dēļ, tad, kad to vēl vadīja Sanmīt Ēlerti, jā. Rolandam jautājums ar tevi. Es neuzskatu par mani kaut kas slikts pateikt. Dodamies tālāk nākamais jautājums, kurš te cēla roku. Sandijas rekuru varbūt bija pirmais. Ne? Jā, es nevaru vairs izsakot. Ā, labi, labi. Tad tu nākamais būs. Ceturtais. Labdien, esmu šīs universitātes fakultātes studenta, mācos trešajā kursā, un šobrīd meklēju konfliktu starp mazu budžetu un zemes kvalitātes atrisinājumu. Tāpēc jautājums ir, cik lielam jābūt pietiekamam sabiedrisko mediju finansējumam, un pēc kādiem kritērijiem to noteikt. Un jautājums ir diviem runātājiem, kas pauda atšķirīgus viedokļus, tātad viens uzsvēra finansējumu nozīmi, tā būtu Trankas kundze, un Grūbas kungs, kurš uzsvēra sabiedrisko vērtību nozīmi. Paldies. Jūs vēlējāties, lai es prognozēju, cik būtu pietiekams budžets? Man, godīgi sakot, pat ir aprēķinas līdzi, bet es varētu vilkt ārā, bet tad man būs jāmeklē. Tad man būs somā jāvandās, un tas aizņems laiku. Uzreiz es pateikšu vēlreiz, ir par ja nav nekāda piesaistītā nauda un reklāmas naudas, ja paliek tas valsts finansējums 7 miljoni, tad pretīm ir precīzais sabiedriskais pasūtījums, precīzais, ja, kas par to naudu ir jāsaružo. Nu, un tikai tad, izejot no tā, var aprēķināt, cik tad būtu tas vēlamais, jo tikai konkrētas programmas
nosaka to, cik būtu nepieciešams naudas. Un ja jūs man tagad vaicātu, ko es prognozēju, nu es arī nesaukšu tā uz ātro, tad man ir jāpaskatās. Tad jāstās precīzi pretīm, kādas programmas ir sabiedriskajā pasūtījumā. Man ir programmas dati par aptuvenu. Nu, ja būtu vieni nepilni 20 miljoni, tad jau tas būtu ujujuj, bet salīdzinoši ar BBC, kuriem ir 467 miljoni eiro gadā, ja tad jūs pareiķinat uz to, ja gadījumā, ja būtu, tad būtu, nu tad jau būtu nenormāli labi, ja? Pie tās pieticības, kā mēs esam pieraduši, vai kā sabiedriskie kanāli ir strādājuši. Ja? Paldies, Ungiņa. Bet tādas ilūzijas vispār nevajag būvēt, labāk sakot. Ir konkrēts produkts, un ir pretīm tas, ko tas maksā, un ir konkrēts pasūtījums. Ungiņa, tu vārds tev. Jā, lai, nu, principā šeit nav nekādas tādas konkrētas atbildes, tikai iespējama reāla vīzija, man liekas, un tā vīzija ir tāda, ka izveidot tādu sabiedrisko mediju, kurš realizē šo sabiedrisko pasūtījumu, ka sabiedrība ir interesēta ieviest šo te abonentu maksu principu, un šobrīd mēs par to nevaram runāt, tāpēc, ka sabiedriskie mediji ir atrodās tādā kvalitātes situācijā, kādā, protams, sabiedrība nesapratīs, kāpēc viņiem par to ir jāmaksā. Tāpēc, izmantojot jau iepriekš manus teiktos mehānismus, ir iespējams izveidot arī esošā budžeta ietveros tādu sabiedrisko mediju, par kurā sabiedrība ir interesēta, sabiedrisko mediju, kurš nodroši normāls demokrātiskas valsts pastāvēšanas pamatprincips, jo un visi tie mehānismi šobrīd, kas tik ieviesti, kontrolē, kāpēc tas nefunkcionē, arī ieskaitot šī sabiedriskā konsultīvā padoma, ar ko te daži padomas pārstāvi ļoti lepojās, un tā ir izrādījusies viena liela fikcija, par ko, manuprāt, būtu jākaunās, ka šāda padoma tika izveidot ar tādu nolikumu, ar kādu viņi tika izveidot. Es domāju, tālāk nākamais šeit rindā bija Sandijs. Sandī, jautājums tev, nē? Ilze? Labdien. Man ir konkrēts, labdien, Ilze Strausteņa, portāls politika LV. Man ir konkrēts jautājums Ķērves kungam. Atsaucoties uz šo tabulu, ko jūs pirms brīža rādījāt par to, ka naudai ir mazāk ieteikumi un kad ļoti svarīgs ir menedžments un cilvēku resursi, kas ir televīzijā, vai ja jūs būsiet padomā, jūs rosināsiet kaut kungu atlaišanu? Es pirmkārt uzskatu, ka padomei uzreiz jāķerās pie jaunā vienotā mediju izveidošanas un jāsludina konkurss jau un jādomā jau uzreiz no pirmās dienas par to, kas vadīs šo jauno apvienoto mediju. Vai pašlaik ir vērts divu mēnešu laikā, jo es uzskatu, ka jauno sabiedrisko mediju var izveidot trīs mēnešu laikā. Trīs mēnešu laikā jauns sabiedriskais medijs ar jaunu valdi, ar cilvēkiem, kuri spēj izveidot reālu sabiedrības interesēm atbalstošu sabiedrisko mediju. Tā kā es domāju, tagad rosināt atlaišanu īstenībā trīs mēnešu dēļ nav jēgas. Bet padomē ir obligāti jāuzraug, lai tā nauda, kas ir piešķiet, lai tā tik tērēt liederīgi. Par to iet runa. Un to padomu var darīt, to nosaka likums. Likums nosaka šo finanšu tēriņu uzraudzību padomē. Un es domāju, ka es, protams, negribu diskutēt par padomas plāniem, bet esmu dzirdējis par jaunu PTS pirkšanu par daudziem miljoniem un par vēl dažām lietām, kas ir jau akceptēts esošā padomē. Es domāju, to gan nedrīkst pieļaut pašlaik, nedrīkst nekādā gadījumā sabiedriskajā televīzijā vai kaut kādas uzņemties ilgtermiņa saistības, kas var tālāk apgrūtināt šī jaunā sabiedriskā mediju darbību. Paldies, Sandī. Pirms paldies universitātei un Brikšs kundzei par diskusiju, man liekas, vajadzīgi patiešām tikai nu, tas, kas apbēdina atkal tas, ka ļoti tā, nu, tā mēs tā diezgan darīsim, tur jā, tas ir vajadzīgs, šitais vajadzīgs, ka maz konkrētības un tāpat kā mūsu politikā runājam tādās pieļaujuma formās, vajadzības formās, bet ne kaut kādās tādās darīšanas formās, bet nelabi tas tā. Tas mans jautājums būtu par to, kā jums liekas, vai sabiedriskajai televīzijai un sabiedriskajam mēdiem nebūtu jāiet ārpus reklāmas tirgus, tā kā tas bija Igaunijā, jo no vienas puses, nu, komerša televīzijas pārmet to, ka tas nav vienlīdzīgs tirgus, no otras puses arī televīzija, viņi dzenās pēc šiem reklāmām, reklāmas ir vajadzīgas un tur veidojās tāds noslēgtais aplisiem.
problēma. Un precizē, kurus kandidātus vēlies uzrunāt? Nē, tur faktiski, kuram ir viedoklis, tas arī... Tas būs gari, tad atkal Sandī nosauc kaut viedoklis visiem, ja. Es varbūt es ļaunprātīgi izmantošu, ka man ir mikrofons. Es drīkst izmantot ļaunprātīgi? Droši. Jā, ok. Es domāju, ka attiecībā par reklāmām mans viedoklis, kas varbūt nav īpaši populārs, ir tāds, ja mēs palīdzam komerc televīzijām, kas ir pilnīgi dabīga un ar visu sirdi, es domāju, ka nacionālajām mums ir jāpalīdz, un komerc radio, un mēs ņemam vērā viņu intereses, es domāju, ka šī gadījumā mēs arī varam ļaut šo reklāmu klātbūtni sabiedriskajā televīzijā. Jautājums varētu būt par primetimiem un par to, kādu veidu reklāmu un par specifikācijām. Mūsu jaunā sabiedriskā mediju koncepcijā, ja izvēlās progresīvo modeli, arī valdība ir paredzēta pāries periods 3 gadu laikā iziet no reklāmas tirgus šiem vienotam sabiedriskam medijam, atstājot varbūt kaut kādas sponsoringa lietas. Tā kā atbilde ir jāiziet. Es mēģināšu ar skaitļiem uz šo jautājumu atbildēt, jo LNT apgrozījums pagājušā gada bija ap 8 miljoniem, TV3 6,6 miljoni, tā kā skaitļi vairāk jeb mazāk sakrīt ar sabiedrisku pasūtījumu, ko saņem Latvijas televīzija. Bet, ja komerc televīzijas var raidīt, ko uzskat par vajadzīgu, tā skaitā arī tie reitingoti produkti, kuru nestatat iespēju ievietot reklāmu, tad sabiedriskā televīzija par to pašu par līdzīgu naudu ir jāpild sabiedrisku pasūtījumu. Reitingi, novembra reitingi, starp citu rādu, ka TV3 ir 14, LNT 12, abiem diviem kanāliem par LTV runājot ir 12,5. Vai šai gadījumā vajadzētu atņemt sabiedriskajai televīzijai, tad izmantot reklāmu, ir ļoti diskutējams jautājums. No otras puses, absolūti loģiski, ka jaunais apstākļos pārējāt uz jaunu platformu nacionāli kanāli, nevarēs izdzīvot tādus apstākļus, ka tagad pēdējais 2 gadus LNT zaudēja zudumu ir 2 miljoni, TV3 2,5 miljoni. Tas nozīmē, ka, starp citu, tie dati sakrīt ar pētījumu, kuru Eiropas komisija veica 9. Gada gatavojoties jaunai direktīvai. Tas nozīmē, ka tas nav mūsu kaut kāda vietēja problēma, tas ir kopējs process, kas Eiropa notiek. Atbalsts no valsts puses nacionālajiem raidu organizācijām ir absolūti, nu, tas ir rītdienas jautājums. Nākamais Dzintris Kolāts, dosimies. Mans jautājums bija tai publikas daļai, kura A nav bijusi padome. Šajā gadījumā tas jums kompliments, jo jūs to, ko es teikšu, neesat pieļaujuši. Un arī tiem, kuri nav deklarējuši savās uzstāšanās reizēs, tad droši vien nē. Sakrīt ar kolēģi jautājumu mazliet. Virka no jums arī tagad, arī Tumāra un citi teica, ka jāiet ārā no reklāmas tirgus. Citi teica 15% privātajiem kolēģiem. Jautājums ir, kā jūs domājat kompensēt šos zaudējumus sabiedriskajiem mēdījiem viens, vai arī, nu, mēs tur izšķērīgi dzīvojam līdz to, lai dzīvo vien tālāk, savilks jostas un būs ok. Tātad īstenībā kompensācijas mehānisms vai nekāda mehānisma? Tiem, kas savās prezentācijās uzsvēruši šīs lietas. Paldies. Pirmkārt, tad uzskatu, ka nevis jūs izšķērīgi dzīvojat, bet vienkārši šī situācija ir tāda, ka ļoti liels izmaksas ir tie tehniskās izmaksas par ēkam uzturēšanu un tamlīdzīgi. Otrakārt, man arī šiet atbalstām šī te fonda, sabiedriskā mediju fonda izveidošana, kur ir iespējama arī cita veida darbība, kas bija sākotnēji, kad tā par elektrisko mediju likums, šis sabiedriskā fonda ideja bija pietiekami izstrādāta, un es uzskatu, ka viņi ir attīstāma. Trešais, ko es domāju, ka ir jāaizliedz kategoriski valsts iestādēm, pašvaldību iestādēm apmaksāt raidījumus sabiedriskajos medijos un šo naudu novirzīt man jau minētajā sabiedriskā mediju fondā, jo pat labi izveidojas diezgan paradoksāla situācija, ka ne tikai komerc uzņēmumu, bet pat arī pašvaldību un valsts uzņēmumu apmaksā finansē raidījumus nu, par Latvijas mežiem, kas tur staigā tur cilvēku un stāstu rādio un tam līdzīgi. Un kas attiecās par kompensācijas mehānismu, jāpārstrukturē arī šī te komerc mediju sistēmu. Un tomēr ir jāpārskat šie līgumi, retransācijas līgumi.
Jā, tu jautāji par to kompensāciju. Jā, jākompensē, bet tas ir, protams, nākotnes jautājums, tas nenotiks ne šodien, ne rīt, bet ar laiku, lūk, šie jaunā sabiedriskā mēdija, ja mēs viņu tādu veidosim, mēs viņu veidosim, tad viņam arī, kā saka, ir jāsaņem pretī attiecīgs finansējums, jā. Bet strikti ir jānosaka, kāds ir šis sabiedriskais pasūtījums. Tas ir jānoformulē, lai nav tā, kā saka, ka pašam jāiet un kaut kas jāmeklē pēc tam ir. Es tikai varu piebilst to, ka, manuprāt, tikai jā, sabiedriskie mediji pārdod reklāmu un par šiem ieņēmumiem veido citu veidu komercprodukciju, tad tas gan kropļo tirgu un tam principam būtu jābūt skaidri definētam, ka ja mēs saglabājam šo reklāmu, tad par šiem ieņēmumiem ir jāveido sabiedriskā pasūtījuma produktu un nevis jaunu citu veidu komercprodukciju. Un šajā nozīmē es domāju, ka komercmedija ir pelnījuši zināmu skaidrību šajās te tirgus principa sadalījumos un arī visi dažādi argumenti par to, ka Igaunijā atteicās no reklāmas un kā rezultātā neko Igaunijas sabiedriskie mediji neieguv, tas viss ir tikai runas, kas principā plasa nākamajai padomei ļoti rūpīgi izpēti un šos te modeļus, kuri darbojās citās valstīs, varēs izanalizēt un pārbaudīt, lai nav tā, ka šobrīd, cik es saprotu, ar lielu ceļa rulli tiek bīdīt šis te jaunais medijs, kur jaunā padoma nonāk situācijā, ka šī koncepcija jau būs pieņemta. Man liekas, viņa ir pietiekami daudz kritizēta, un tikai divi piemēri es iepazinos ar šo koncepciju par šo jauno mediju un izlasīju Ievas Beitikas publikāciju portālā Mans medijas un Ritas Rudušas publikāciju portālā Politika LV. Man liekas, šie divi žurnālistu raksti konceptuālā ziņā bija daudz saturīgāk nekā visu šī koncepciju uz cik tur tām 50 lapusē. Viennozīmīgi ir atbalstāms Latvijas televīzijas, nu, teiksim tā sabiedriskā mediju izeja no reklāmas tirgus, bet tur jābūt ir ilgstošā kā laika posmā un, protams, jābūt kompensācijas mehānismam, jo patreiz tas apmēram sastāv trešo daļu no budžeta sabiedriskajiem medijiem reklāmas ieņēmumu. Jā, sabiedrisko mediju iziešana no reklāmas tirgus ir atbalstāms pasākums, tas ir likumdošanas jautājums, līdz ar to arī, tas ir, arī šis kompensācijas mehānisms ir risināms likumdošanas ietvaros, nosakot to vienlaicīgi izņemot un paredzot mehānismu, kā tas tiek piešķirts atpakaļ. Vienīgais, ka es gribētu nedaudz kliedēt to maldīgo iespaidu, kas te ir arī kaut kur izskanēja, kad tā nauda aizies sabiedriskajiem, bet nacionālajiem komerces medijiem. Ja tā aizies pa visu tirgu, tas aizies gan internetu vidē, gan vidē, gan presē, gan citur. Tā kā to automātiski nevar uzskatīt, ka tā naudas summa aizies nacionālā satura veidošanai vai kaut kā cita satura veidošanai tieši televīzijās. Īsts Ainārs Dimants. Un jā, manuprāt, šis jautājums ir mazliet plašāks. Tādā nozīmē, manuprāt, ir ļoti diskutējami, cik lielā mērā ir attaisnojama pašreizējā praksa par reklāmu ievietošanu retranslētajās programmās, jo skaidrs, ka šeit ir nevienlīdzīga konkurence, ja? Ja mēs runājam par to, ka mums ir jāveicina nacionālā satura veidošana, arī nacionālajās komerces televīzijās, tad šeit šis jautājums, manuprāt, arī ļoti jāapsver. Par reklāmas ieņēmumu atņemšanu, teiksim tā, Latvijas televīzijai un Latvijas radio vai jaunajām medijām, es domāju, var runāt tiešām pie diviem nosacījumiem, tikai viens ir tas, ka tiešām ir, kas jau daļai ir darīts likumā, nacionālām komerces televīzijām ir uzlikts par pienākumu nacionālo saturu veidot, tas ir tomēr jāstiprina, ja, tādā gadījumā, un otrs ir arī tiešām finansiālās iespējas jauniem sabiedriskām medijām. Ja mums nav alternatīva ieņēmuma avotu, tad nevar sākt ar to, ka atņemt šo reklāmu. Paldies, vai ir vēl kāds jautājums par sabiedriskajiem medijiem, tad mēs dosimies pie komerces vēl viens. Gin Grūbi, tu nebeidz kritizēt sabiedris konsultīvo padomi, kurā tu pats esi darbojies veselu gadu, tā ka tas ir vienkārši, jebkuras padomas darbības kvalitāte ir atkarīga no tajiem cilvēkiem, kas viņā ir. Tas pirmkārt. Otrkārt, man jautājums Dimantam, Našiniecei un Grūbem arī, vai jūsu organizācijas, kuras jūs nominēja, sniedza atzinumus valsts sekretāru sanāksmēs par jauno mediju koncepciju, tad, kad tā bija uzsaukt valsts sekretāru sanāksmēs. Sāksim ar Aināru Dimantu.
Jāsaka tā, es sniedzu atzinumu nevis valsts sekretāra sanāksmē, bet intervijā ziņu aģentūrai Leta, plašā intervijā ar savu tādu ekspertu vērtējumu un arī kā mediju institūta valdes priekšsēdētājs. Es domāju, ka tas kļūp pieejams arī attiecīgiem interesantiem. Attiecībā par kritiku uz savu personu, es arī tāpēc, balstoties uz savu darbību šajā te padomē, arī šo kritiku izsaku, jo tas nolikums, kas ir izstrādāts šādas te padomas funkcionēšanai, neatļaušai padomē pilnībā pildīt to samērā labo ieceri, kas bija. Tas nozīmē, ka nākotnē vienkārši ir jāmaina šis nolikums, jāparedz resursi, lai šī padoma, sabiedriskā konsultatīvā padoma varētu darboties un kontrolēt šo te sabiedriskā pasūtījumu gan izpild, gan arī definēt sabiedrības vajadzības, jo tagad tas izskatās tā, ka vieni tēloka pasūt, kā es saku, un otri tēloka kaut ko izpilda. Es īsti nespratu Rasmas jautājumu, iespējams, ja es neatbildu pareizi, tu man palabo. Faktiski, mana nominācija bija tāda likteņa rotaļa, jo es būtu priecīgi, ja man nominētu, piemēram, kādu privātu personu, cienījumu privātu personu, un tas varbūt vislabāk atspoguļot man tāda iekšējā mandāta dabu, bet dienu pirms iesniegums tika bija jāiesniedz, faktiski saņēmu zvanu, ka Mērodas biedrība ir nolēmusi man nominēt. Es mazliet šī formātā jūtos tā neērti, bet acīm redzot, tas bija tas likteņa lēmums, jo iekšēji es nejūtos piederīgi nevienām biedrībām, nevienām partijām un nevienām organizācijām. Vai es pareizi atbildēju, Rasma? Es tikai gribēju pateikt, ka visi kandidāti it kā kritizē koncepciju, bet mūsu valstī ir iespējams proaktīvi iesaistīties dokumentu izstrādē un tieši institūcijām, organizācijām bija iespēja sniegt nevis tikai interviju veidā šos te komentārus, bet arī rakstiskos atzinumu veidā un ļoti žēl, ka šeit esošie kandidāti nav to izmantojuši iepriekš. Vēl vai ir kāds jautājums? Daina Marko vēl. Un tad tev replika vai jautājums? Jā, man ir replika Mirļina kungam par šo te sabiedriskā pasūtījuma pildīšanu sabiedriskajā televīzijā. Proti, jūs laikam neesat veicis, piemēram, 7. Kanāla kontenta analīze, kurā galveno vietu ieņem KHL hokeja spēles, kas ir patiesībā komerc produkts, un tur neprādās, kā jau arī Vaidara kungs, kurš piedalījās šajā konkursa atlasēja atzīmēja, ka viss izlašu spēles patiesībā translē komerca mēdī un veica šo sabiedriskā pasūtījuma funkciju un pretēji tam sabiedriskā televīzija izplata tīru komerca produktu un 7. Kanāla kontenta analīze ļoti labi parāda vēl vienu lietu, ka pārējo laiku šajā kanālā lielākoties aizņem televēkalu skatlogi. Līdz ar to, runājot par šo reklāmas tirgu, es domāju, ka tur vajadzētu tomēr ļoti izvērtēt cik šis nacionālais pasūtījums šajos abos kanālos tiek pildīts, un vai vispār 7. Kanāls ir vajadzīgs sabiedriskā pasūtījuma pildīšanai. Andris Šatskis, 7. Kanāls. Pat cik bija ļoti daudz apgalvojumi un jautājums izplūda, tad es varu pateikt tā, Latvijas televīzija nav tik daudz naudas, lai nopirktu Latvijas hokeja izlases spēles, un ja mums nebūtu Dinamo projekts, tad mums kanāls juktu ārā, jo tas ir vienīgais projekts, kas tiešām atnes naudu un atnes reitingu LTV 7. Paldies par repliku un vēl jautājums. Vai tas ir pareizi? Dainai Markovai jautājums. Mans priekšstāds ir bijis, ka Mirļina kungs izskatas drusciņ savadāk. Jāatļausiet teikt, tad Lides kundas teiktām nevar nepiekrist, pirmai daļai vismaz. Un es, protams, drusciņ pārspilēju sakot, ka ir saldzināmi gada apgrozījumi proti budžeti, kā arī reitingi, kuri rezultāti ir iegūti. Skaidrs, ka lineāri saldzināt komerca televīzijas programmu un pienesumu, ja tad drīkst teikt, ar sabiedriskās televīzijas pienesumu, un iespēju izmantot 7. Kanālu, ka varbūt pelnošu struktūru, nav pilnīgi korekti. Tik tālu es piekrītu par to, cik daudz laika aizņēma TV veikalu un reklāmu, tad jāsāk, ka 11. Gadām planotas raidstundas raidījumi ir 5306, savukārt kopā ar televeikaliem un reklāmas ir 6400. Paldies. Proports ir zemāk nekā komerciāliem. Un jautājums, Daina. Jā, Daina Marko, man būtu jautājums, Latvijas televīzija, man būtu jautājums Rolandam Ķārvēm. Jūs pasacat bijis televīzijas ģenerāli Rolandam Ķārvēm.
televīzijas ģenerāldirektors, un mēs visi šeit noteikti sēdošie zinām, ka televīzija tā ir vizuāla māksla. Un saturs tas ir arī attēls. Tādēļ man ir jautājums, jūs minējāt par šo PTS problēmu. Mēs zinām, kādā tehniskā stāvoklī ir Latvijas televīzijas tehniskā kapacitāte. Vai slikts mūsdienīgs tehniskais nodrošinājums mūsdienu prasībām neatbilstoši faktiski tehniskais nodrošinājums nav viens no būtiskiem faktoriem, kas apgrūtinātu televīzijas darbu, tostarp arī raidījumu kvalitāti. Paldies. Jā, paldies, Dana. Es gribu pateikt tā, mēs šeit pašlaik skatāmies šo tiešraidi internetā. Pašlaik šo tiešraidi filmē trīs kameras, ārā ir maza skaņu pults, maza tātad video mikšera pults, un es varu pateikt tā, tas kopā nemaksā. Nemaz tik ļoti daudz tehnoloģijas mūsu dienās vairs nav nekas ekskluzīvs, nekas ļoti dārgs. Es šeit nesaku, ka nevajag jaunas tehnoloģijas. Es saku, ka vajag vienkārši izstrādāt konceptu, bet nevis haotiski, tagad paņemt pirkt vienu lietu, otru lietu, un pie tam vēl samaksāt pēkšņi ļoti lielu naudu. Ja? Un ja mēs skatāmies, es saprotu pie tam, ka jaunās šis tehnika vairāk tieši saistīta ar pašu hokeja translāciju, nevis ar mākslas šo te, produktu ražošanu. Bet katrā gadījumā man atbilde tāda, es neesmu pret tehnisko uzlabošanu tieši otrādāk, bet es uzskatu, tas jādara ļoti, ļoti sistēmiski un ļoti prātīgi saskaņojot tieši ar pašu mediju uzdevumu ar saturu, jo saturs tomēr ir galvenais. Ja nav skaidrība par saturu, tad nav arī, tad arī nekāda tehnika nepalīdzēs. Paldies un no īsa replika. Šāda veida un šāda formāta diskusijas, translācija un nepieciešamība tīri tehniski ir, nu viņi nav tik specifiski, precīzi tehniskā, pieņemsim, mēs runājam tieši par lielajiem mākslas projektiem. Jā, Daina, bet es tomēr domāju, ka sabiedriskā medijam tomēr pamatās pašreizā situācija jākalpo par platformu diskusijām, un tā tomēr ir greznība, ja, un es uzskatu, ka tas tomēr, pamatā tomēr ir žurnālistika, un tāda ir šīs lietas, par ko mēs tālāk runājam. Protams. Paldies, un no sabiedriskajiem medijiem mēs dodamies pie komercmedijiem, kā stiprināt to ilgspējību, it sevišķi to komercmediju, kur veido savu produkciju un raida latviešu valodā. Atkal kārtējais aplis ar viens minūtes izklāstu, un šoreiz sāksim ar šo galu, un ar Anitu Braunu, ja vēl viņai būtu mikrofons, būtu pavisam jauki. Bet par... Es domāju, ka to viedokli par komercmedijiem ir izējām tam principam, ka katram no šiem trim blokiem ir tas tā minūte, ko katrs izsaka, tad mēs varētu... Es iesaku apvienot pēdējos divus blokus un ar konkrētiem jautājumiem sākt. Jā, bet ja kādam nav ko teikt, viņš droši var dot mikrofonu tālāk nākamajam, tad... Padomei nav jāattīsta, jādibina radio un televīzijas. Padomes uzdevums ir izveidot tādu spēles lauku, kurā nacionālās raidorganizācijas var, komerciālās raidorganizācijas var normāli attīstīties, taisīt biznesu un ražot labu produktu. Tu šobrīd ir virkne problēmu, kuras un nevienlīdzīgi konkurences nosacījumi, kuri ir jānovērš, un tā ir tā īsa atbilde. Tāpēc es mudinu uzdot konkrētus jautājumus. Tas ir milzīgi plašs jautājums. Es jau atkārtošu savu iepriekš teikto, es uzskatu Latvijai, ka mazai valstī šajā globalizācijā nenoslīgt var vienīgi ar tādu spēcīgu valsts atbalstu. Viens ir caur kino industriju, kas ir normālās Eiropas valstīs, ir speciāls fonds, kad tika ražota nacionālais seriāls. Es ļoti gribētu, lai katrā no kanāliem ir savs nacionāls seriāls, lai aktieriem ir darbs. Un otrs šis mehānisms iedarbināt praksē šo 71. Pantu otro daļu, kā papildus dotāciju. Un nodefinēt kaut kādu valstisku mērķi, kuru arī visi kopīgi realizē, ne tikai televīzijas, arī radio. Piemēram, veicināt dzimstību, kas šobrīd ir aktuāli. Mēs ar Bucenietes kundze apmaināmies ar literatūru. Es viņai iesaku izlasīt šo grāmatu. Tātad tāds maz zilonīts ir starp lieliem ziloņiem, tātad mazais starp milžiem. Un tā grāmata ir par televīziju attīstību nelielajās valstīs, un te ir tā specifika, ka mūsu tirgus ir ļoti neliels, un mēs varam daudz ko mācīties, gan no Somijas, gan no Šveices, ieskaitot tieši arī sabiedriskā medija jaunā kopīgā izveidi.
bet arī attiecībā uz to, kādas ir iespējas atbalstīt nacionālās komercijas televīzijas un arī reģionālās. Es domāju, tas galvenais tiešām ir vienlīdzīgs konkurences princips un zināmā vērā radīt priekšrocības tātad nacionālā satura veidošanai. Cik mums tas ir iespējams īsumā sakot? Attiecībos komercijas mēdījiem, no vienas puses valstī ir jāapzinās, ka komercijas mēdīji kopīgi ar sabiedrisko mēdījiem veido kopīgo informatīvo telpu, un valstī ir jāuzņemas arī atbildība, teiksim, risinot gan šos līguma jautājumus, gan arī regulējot likumdošanu, lai tiešām šis bizness veiksmīgi attīstītos. Tajā pašā laikā arī jābūt tādiem spēles noteikumiem, kas tomēr arī komercijas mēdījiem, tāpat kā sabiedriskiem mēdījiem, uzliek pienākumus, jo komercijas mēdīji būtībā iedarbojas uz pašu, uz to, kas mums ir, teiksim, pats dārgākais katram, jā, uz mūsu personību, uz mūsu apziņu. Un atstāt to tikai tirgus prasībām, atpaļaut tikai, ka, nu, tirgus visu noregulēs un tirgus visu sakārtos, kā es nereiz esmu lasījis vairākās padomas koncepcijās, mēs vienkārši nevaram atļauties. Tātad valsts sniedz šo atbalstu, pretī tomēr arī sagaidot šo, no šo atbildi un komercijas mediju būs, kas attiecas uz likumdošanu, tad, manuprāt, pašlaik pastāv divas problēmas. Viena problēma ir tā, ka mediju var tikt nekontrolēt, pirkt un pārdot. Kam šis jautājums, parādoties jautājumu par komercijas banku, aktualizējās arvien vairāk. Es negribu atiekties pēkšņi, ka mūsu mediju telpa pēkšņi pieder kādai citai valstī vai Lietuvai vai vēl tur kādai citai. Un jānovērš mediju monopolizāciju, tas ir otra lieta. Jā, piekrītot visam tam, ko kolēģi iepriekš sacīja, es gribētu pakavēties arī pie cipartelevīzijas ieviešanas, jo līdz ar šā cipartelevīzijas ienākšanu mūsu apraidē tā kļūst dārgāka, un tā ir tāda samērā, nu, diezgan nenormāla situācija. Un šeit padomēji, nu, te būtu padomēji vairāk tādu uzdevumu, vairākas funkcijas, kas viņiem būtu jāpilda. Pirmkārt, tas būtu jāsabalansē kabeļu operatora intereses ar saturveidotāju interesēm. Tālāk, ienākot lielam skaitam Krievijas televīzijas, tātad ārpus mūsu Latvijas robežām, tur ir jāskatās, kā varētu ievies nodokļus šīm televīzijām, kas ienāk no ārpus. Tātad par to ir jādomā, ja? Un programmas jautājums, kā varētu uzlikt, nu tātad nodokļu šai retranslācijai, kā varētu uzlikt. Tad vēl jautājums par daļēju programmas retranslāciju, kas būtu jārisina padomei, un kuras ir tās programmas, kuras ir tiesiskas tātad izvietot reklāmu vai retranslēt. Nu un par cipartelevīzijas ienākšanu ienāk arī interneta televīzija. Nu, jā, sakārtoju vēlreiz, ir jāatrisina šis interešu konflikts, kas ir pašā padomes statusā attiecībā uz padomi kā kapitāla daļu turētāju sabiedriskos medijos un kā institūcija, kura regulē šo te elektronisko mediju tirgu. Tātad risinājums ir šīs te padomes funkciju sadalīšana, izveidojot divas dažādas padomes, kā es biju izstrādājis šī darba grupa. Otrs, ko es vēl pie tā, ko es pirms tam biju teicis, var tikai piebilst, ka šajā situācijā nedrīkst jaukt divas lietas, šo te maksājumus par šo te digitālo apraidi un 50%, ko likums nosaka par sabiedrisko pasūtījumu. Tas nav jaucamas lietas kopā, tas ir risinājums katra atsevišķi, ja ir jautājumi un tēmas un vajadzības, kuras sabiedriskajai mediji nevar atrisināt, tad risina, tad izsludina konkursu gan reģionālām televīzijām, gan komercijas televīzijām, gan radio par to, kā viņi šo funkciju var izpildīt un pārņemt tajā gadījumā, ja sabiedriskajai mediji to nespēja nodrošināt. Un digitālās apraides jautājumi vienkārši ir jāpārskata, tad acīm redzot šīs te izmaksas, kā Latvelkoms aprēķina šīs izmaksas attiecībā uz komercijas televīzijām. Praktiski pateikšu divos vārdos, es principā atbalstu to, ka daļa sabiedriskā pasūtījuma caur elektronisko plašsaziņas līdzekļu palīdzību tie 15% tiek nodota nacionālajiem komercijas medijiem, bet nebis vienkārši, ka piešķirta nauda, bet prasot pretī, protams, atbilstošu raidījumus, kas ir nepieciešama. Paldies. Tas komercijas medijiem ir jāskatās kā uz būtisku nozares sastāvdaļu, un iepriekš definētās problēmas gan par divām informatīvajām telpām vai par nacionālā satura trūkumu, viņas netiks atrisinātas, ja mēs to risināsim tikai kontekstā ar sabiedriskajiem medijiem. Līdz ar to ir viennozīmīgi jādomā par to, par šī sabiedriskā pasūtījuma nodošanu. Komercmedijiem
un par vietējo, reģionālo, nacionālo tīklu veidošanu, gan ja tas ir iespējams televīzija līmenī, gan arī radio līmenī. Jo tas ir vienīgais veids, kā mēs varam konceptuāli risināt tās globālās problēmas, kas ir mediju vidē kā tādā. Paldies. No padomas viedokļa, es domāju, ka pret komerc medijiem ir jāizturās ārkārtīgi toleranti un ārkārtīgi godīgi. Te nedrīkst būt nekādi pārkāpumi nekādā izvēlē vai kādā, tieksim, pasūtījuma izsniegšanā. Te pašā reizē jābūt ļoti vērīgiem, uzmanīgiem, kas aiz tā mediju stāv un ko viņš dara. Es neteicu nekādu repliku sakarā, te bija iepriekšējā jautājumā par Latgales mediju, tieksim, tādu noslēgšanos uz vienu pusi, un tas sižets, ko stāstīja Ivars par Dagdas televīziju, es tieši domāju, ka Latgalē vienmēr ir staigājusi ļoti brīva un bīstama nauda, kas ļoti daudz ko ir varējis nopirkt. Un tas sižets, kas uzvarēs Dagdas mazā televīzija vai kāds cits, kur stāv nauda, kas visu var nopirkt, tas ir uz to tieši jāskatās ārkārtīgi uzmanīgi, un tur jābūt ir prātīgiem, bet tolerantiem, demokratiskiem un godīgiem savā attieksmē. Paldies par komercmedijiem. Tīri no tehniskās puses drīz vien mazās televīzijas pazudīs no zemes cipara apraises. Vienkārši jo vairs nebūs frekvences. Tad ir jādomā, un padomē, tas būs jādomā, ko darīt. Ir LTV pasaule variants, ir arī kabeļa televīzija variants. Bet vēl par komercmedijiem. Medijiem, ja es esmu pilnīgi pret protekcionismu, ja, jo es baidos, ja sāksim, ja, kā tas notika Ukrainā, izslēgt dažas ārzem kanālus, tad mums draud, teiksim, Eiropas cilvēktiesību tiesu, jo tas būtu tieši 10. Panta pārkāpums. Bet skatoties no sabiedrības intereses puses, te jau minēja, bija laba iespēja pēdējā saimā grozīt presas likumu, lai varētu sabiedrību pat tiešām uzzināt, kam pieder kas, jo tagad to sabiedrību nevar uzzināt. Tikai, ja notiek tiesvedība vai tiesības sarga izmeklēšana. Un tikai tie var uzzināt, sabiedrība nevar uzzināt. Paldies. Es pieļauju, ka doma dalīt padomi, tad veido divas padomes, viena atbildēs par komerciāliem, otra par sabiedrisku mīdījiem, tomēr tā kā diskutējam, bet šobrīd ir tā kā ir, un 16. Likuma pants nosāka, tad padomēji rūpēties par konkurētspēju, televīzijas konkurētspēju Eiropā un pasaulē, un arī rādīt vienlīdzīgas darbības nosacījumus. Tā kā šobrīd padomi ir vienlīdzīgi atbildīga gan par komerciāliem, gan par sabiedriskiem. Komerciāli atrodas situācija, kur nav šeit Latvijā nosākāmā, bet kur ir pasaules situācija, atsaukšos vēlreiz uz to pašu pētījumu, kur veica tad Eiropas komisijas iekšpolitiskais ģenerāla direktorāts 9. Gada gatavoties grozīt audiovizuālu direktīvu. Tur ir teiks, ka pēc vairāka gadu nepratrauktas izaugsmes ieņemumu no reklāmas televīzijas saglabājas nemainīgi vai pat samazinājas, ka galvenu iemeslu piesaucot auditorijas fragmentācija daudz kanālu skatīšana. Latvija to ir piedzīvojusi. Pirmajā pusgada reklāmas budžets Latvijā bija 24,4 miljoni, interneta daļa pieaug pa 12%. Televīzijas reklāma tirgus paliek nemainīgs. Tas nozīmē, ka televīzija tāda izprātne komerciāla televīzija, kāda viņa ir bijis pirms pāris gadiem, viņa laikam ir jau tā kā uz pagājību puses. Un šeit, ja mēs gribam saglabāt šīs divas komerciālas kanālas piedāvātu saturu, viennozīmīgi ir vajadzīga valsts iejaukšana. Kāda forma? Nu, par to var diskutēt. Atļaušos piesaukt tikai skaitļi. LMT peļņa. Pagājušajā gadā bija peļņa vēlreiz 32 miljoni, 9. Gadā 32 miljoni, 10. Gadā 30 miljoni. Līdzīgi peļņa ir Lat Telekomam. Tāpat laikā reklāmas budžeta, pareizi sākot reklāmas apjoms Latvijas gada laikā, nu ja viņš būs 50 miljoniem, tad kaut kur mazāk, nu pat nebūs, es pieļauju, bet nu 24 ir, nu cik tur vēl būs, ja? Ja pieļaut, ka ap 50%, šobrīd ir 46 paliks televīzijiem, tie ir kādi 22 miljoni. Tas nozīmē, ka visu mūsu demokrātijas, kultūras telpas un tā tālāk cena ir ap 30 miljoniem, un tas ir līdzīgs LMT, jeb Lat Telekom peļņai. Paldies! Ja mēs vēlamies, lai reģionos būtu latviski raidošas reģionālās televīzijas un radiostacijas, tāda padomē, manuprāt, būtu jārūpējis par to, lai viņas gūtu sabiedrisko pasūtījumu. Jo viņas ir
gan arī komerc, televīzija un komerc radio, jo tādā veidā viņš iegūta tādu finansiālu spilvenu. Savādāk, kaut vai gadījums Latgales radio bija, ka vienkārši finansiāli viņi nevarēja pastāvēt, un viņi tika pārpirta, un beigās nonāca krievisku mediju rokās, un tika retranslēta pat Krievijas radiostaciju, un beigās viņi tomēr nopirka Katoļu baznīcu, un tagad viņi funkcionē, un vienīgā reģionālā radiostacija Latgales reģiona, kas raida latviski, respektīvi latgaliski. Otra lieta, ko es gribēju pateikt, ir vēl jābūt ļoti uzmanīgiem, manuprāt, ir par radiofrekvenšu piešķiršanu, jo pirmkārt frekvence paliek maz Rīgā, es cik saprotu, ir tikai 4 vai 5 palikuši, vai vispār nekas nav palicis, un tā reklāmas kūkas daļa, jā, kļūst aizvien mazāk un mazāk, jā, tā kā es domāju, šeit padomē arī jābūt ir ļoti, jābūt nākotnē stingrākai. Paldies, lai neatkārtot iepriekšējos, es drusiņu pieskaršos citai problēmai. Tātad pierobeža, tur, kur ir cilvēki nopirkuši Slattelekom dekoderus, viņiem no ētera piedāvā tātad šobrīd 4 bezmaksas programmas, tai pašā laikā no Baltkrievijas puses viņi var bezmaksas skatīt 12 Krievijas un Baltkrievijas programmas. Vietējām televīzijām ir problēmas uzsākt darbību cipara apraidē, tā iemesla dēļ, ka viss frekvenšu spektrs it kā ir nodots Labtelekomam, joprojām tas būtu strīdīgs jautājums, tomēr šīs frekvences piešķirtas netiek ar tādu argumentu, ka Labtelekomam ir ekskluzīvas tiesības. Tomēr šo jautājumu var sakārtot ārkārtīgi vienkārši. Vietējā televīzija, attiecīgi, nu, pieliekot nepieciešamo blociņu, lai tas raidītājs strādā cipar formātā, tai pašā kanālā, kur viņš strādāja, nodod savu raidītāju patapinājumā Latelekomam, un ja Latelekomam ir vēlēšanās, viņš vienkārši turpmāk uz 2 gadus līdz savu līguma darbības beigām šo vietējo televīziju var nodrošināt cipar formā. Nu, tur nevajag ne īpaši līdzekļus izņemot šam vienam mazajam blociņam, ne īpaši likuma grozījums, vienkārši vajadzīga vēlēšanās. Paldies. Man liekas, attiecībā uz nacionālo komercmediju atbalstīšanu mēs nevaram runāt par brīvā tirgus tādiem bezgalīgiem, absolūtiem un liberāliem nosacījumiem, ja mēs nepārdodam kartupeļus. Un konceptuāli jābūt skaidrs, ka iznīkstošā Latvijas mediju telpā jebkurš ir ieguldītājs reģionāls un komerciāls medijas. Un līdz ar to es gribu arī šeit varbūt referēt uz to iepriekš minēto pašā sākumā Francijas, piemēru, kur Francija ļoti interesēta savu un saglabāt savu informatīvo un kultūras telpu. Tur apraides regulators sadarbojas ļoti cieši ar konkurences regulātoru, konkurences padomu, tas būtu Latvijā. Un faktiski, piemērojot nacionālo interesi un plurālismu, kas šī gadījumā arī būtu saistīts ar nacionālo interesi, tas ir būtisks faktors, lai pārskatītu apraides un ar to saistīto likumdošanu atbilstoši nacionālās valsts interesēm. Jo mūsu tā sākotnējā prezumcija, tā tad ir, ko mēs balstamies, ir, ja valsts zaudē informatīvo telpu, valsts zaudē arī savu ideoloģisku savu teritoriju. Labas domas visas gandrīz, kuras var ieklausīties. Īsi, manuprāt, jāpārskata Latelekom noteiktās lielās apraides izmaksas, no kā tās sastāv, tā jau uzreiz būs komercmedijiem, lielāka skaidrība, ja par ko tad viņiem apraidē ir jāmaksā. Par tiem slavenajiem 15%, ko nosaka likums, kamēr nav precīzi definēts, ko par šo naudu konkrēti ražos, tikmēr ir nu, jādomā vai to tik viegli brīvajā tirgu laist, jo tāpēc, ka galā komerc mediju ir domāt tāpēc, lai viņi pelnītu. Tas ir viņa biznes, tā ir viņa komercija. Tik līdz šie 15% ienāk precīzi definējums, nu, piemēram, viena ideja. Seriālam subtitri krievu valodā vai populāriem diskusiju raidījumiem, kas ir komerciālajos medijos atkal titri. Tā ir viena fantastiska integrācijas lietu auditorija dabū savā pusē. Protams, ar labu reklāmu ieinteresējot. Bet par reģionālajiem medijiem mazajiem es tur patiesībā redzu vienu iespēju, kā radīt pat korespondentu punktus, un ja nu pēkšņi main likumu un sabiedriskā pasūtījuma daļa naudas arī iedot, tur var dabūt ļoti labas lietas laukā, kas varētu ienākt arī nacionālās apraides medijos un sabiedriskajos medijos. Un pat tālāk varētu, ka beidzot mēs runājam tur par Eiropu, par nezinu ko, bet mums te pat ir Latvija, es atvainojos, Igaunija, Lietuva, Baltkrievija, nu tad arī lai ir šis te Baltijas mēdī punkts pat.
Tātad padomē jāropējās par līdzsvarotu mediju attīstību, un kad mums būs kārtīgs un stiprs sabiedriskais medijs, tad padomē varēs pilnībā darboties kā arī, arī komerciālo mediju palīgs iegūt atbalstu dažādās programmās, darboties kā starpnieks strīdu novēršanās, rūpēties par to, lai šī konkurence būtu savstarpēji godīga un rūpēties par to, lai komerciālā produkta nogādāšana līdz skatītājiem arī būtu viņiem izdevīga. Es varu vēlreiz pieminēt, kaut vai, ja padomu būtu rīkojusies, teiksim, vairāk kā, kā eksperts jautājumā kaut vai par TV3 un LNT izvirzīto problēmu, tad būtu pamanījis daudz ātrāk, ka radio un televīzijas centra rīcībā esošie 25 miljonu latu ļautu nodrošināt bezmaksas apraidi 20 gadus visām televīzijām. Diemžēl tā tagad ir krājbankā nauda, un es domāju, tā ir milza atbildība tieši padomē, kura nav darbojusies kā šīs nozares kopējās līdzsvarotās attīstības uzraudzes. Es domāju, tas ir tas, kas jādara. Man prieks, ka no sākotnējām diskusijām visi pievērsušies reģionālajiem vietējiem mēdījiem. Sākumā neviens to baigi tā neuzsver, bet tagad visi baigi. Jā. Nu jā, Mūkungām 100 punktes piekrīt, tas tā var būt, un, un Braunas kundzē es arī, man liekas, ka tas ir ļoti īsts un ātrs tāds formulējums, ka mums tiešām jāļauj komerc mēdījiem mazākiem, lielākiem, nezinu, latviskiem, krieviskiem un visādiem darboties pēc iespējas efektīvāk. Mēdīte, pirmais jautājums, jā, man vēl, jā, pirmais jautājums. Vispirms man ir jautājums Mulkungam turpināt iepriekš aizsākto. Jūs pēdējā paziņojumā publiskajā telpā teicāt, ka patiesībā kabeļa asociācijā ir pilnīgi vienalga, kas notiek ar nacionālajiem komerciālajiem mēdījiem brīdī, ja, ja viņi iziet no, no šīs tev saucamās bezmaksas aprēdes, tad viņiem būs jāmaksā. Un patiesībā, kā jūs tiksiet ar šo sadaļu galā, kā topošais padomes loceklis, jo pašreizēja uz pozīciju liecina par to, ka jums patiesībā ir viena alga, kas notiek ar, ar vietējiem mēdījiem un vietējā aprēdi. Un otrs jautājums pēc tam reģionālo televīziju pārstāvam Dainam Jartānam un, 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 un Ivaram Zviedrim par to, kā jums šķiet, kā būtu pareizāk vai komerc reģionālajām televīzijām veidot savu multiplexu vai iekļauties kaut kādās esošajās struktūrās. Paldies! Tā, nu, vispirms es gribētu teikt, ka tā, nu, es neesmu teicis, kad mums būtu pilnīgi vienalga. Šeit runa ir par to, ka gadījumā, ja, nu, sauksim konkrēti LNT un TV3 iziet no bezmaksas apraides un kļūt par maksas apraidi visās platformās, tur nekādu principiālu platformu nesaskatām šajā platformu maiņā un nekādas problēmas neredzam. Šeit pēdējo dienu problēma ir tajā apstāklī, kad parādās tas grozījums likumā, ar kuru iznāk, kad šie abi kanāli var iekasēt naudu no kabeļa operatoriem. Tai pašā laikā viņi paliek bezmaksas virszemes apraidē, un tur gan veidojās problēma. Varu tādu nelielu salīdzinājumu minēt. Iedomājieties, kad izdod noteikums, ka tramvajā tie, kas iekāpa aizmugures durīm, tie var braukt pa brīvu, bet tie, kas iekāpa vidējām durīm, tiem jāpērk biļeti. Nu, šeit ir pilnīgi līdzīga situācija. Tātad nav problēma par to, ja kanāli ir maksas apraidē. Tas ir līguma jautājums. Nevar būt atsevišķās platformās dažāda pieeja. Vai es atbildēju uz jautājumu? Ja, tad tas nozīmē, ka jūs iestājaties īstenībā par maksas televīziju pilnīgi visiem? Ja attiecīgā programma ir maksas programma, tātad viņi ir par maksu, protams, visiem skatītājiem. Tātad jūs uzskatāt, ka ir jābūt tikai diviem nacionālajiem kanāliem, proti Latvijas televīzija 1 un Latvijas televīzija 7? Nu, tas jau ir atkarīgs no pašiem kanāliem. Bet es jums prasu kā topošajiem padomus loceklim, lai neteiktu vairāk. Nē, nu, šeit nav runa par to, vai jābūt diviem vai vairāk. Ir jautājums par to, kāds ir paša kanāla lēmums. Vai kanāls vēlēs būt maksas kanāls vai bezmaksas kanāls? Jūs šobrīd runājat, kā šīs te savas asociācijas pārstāvs, bet es jums prasu, kā nu, padomas loceklim, kuriem būs pilsoniski jāizturās pret šo informācijas telpu, tāpēc es arī šo diskusiju uzsāku. Paldies. Jebkurā gadījumā es uzskatu, ka jābūt vienādai attieksmei pret visiem skatītājiem. Paldies. Jautājumu vēl. Komerc mēdījiem tieši vai ir kādi? Jā, es domāju, ka reģionālās televīzijas tiešām pašas var tikt galā ar savām problēmām. Ir reģionāla televīzija asociācija un, un šīs te asociācijas ietveros droši vien, kad var
sakārtot visu to lietu. Nu, protams, jāpalīdz viņiem un jāsekmē, ka mēs te runājam, ka komerciālajie mediji ir nu, jāatbalsta. Nu, atbildot stīstā jautājumu, nesapat, bet runāt, teiksim, par sabiedrisko pasūtījumu, ko varētu iegūt šie, šīs maza... Tad, kur raidīt? Jūs Latvijas varētu man pateikt šo jautājumu? Es neesmu tik liels eksperts, lai runātu par to, cik gatavs viņas ir strādāt, bet, nu, teiksim, es uzskatu, ka labākie raidījumi vai tādi ziņu bloki, ko varētu sagatavot šīs radiostacijas, šīs televīzijas stacijas, viņām būtu jābūt pirmajā vai otrajā Latvijas televīzijas kanālā. Un es patiešu arī kāpēc. Tāpēc, ka neizmirst to, ka rīdznieki sastāv galveno kārtu ir iedzīvotājiem, kas nav rīdznieki. Un arī es, kas puslaik pavadu Latgalē un puslaik pavadu Rīgā, ļoti labprāt redzētu Rīgā, pirmajā vai septītajā kanālā ziņu blokus, kuros ir redzams, kas notiekas manā novadā. Nu, diemžēl, es to nevaru. Un tas pats arī ir, ja es esmu Latgalē, tad es vēlos redzēt arī to, ko raida vietējās reģionālās televīzijas stacijas. Beidzot saprat labāk, ja to lietu. Man liekas, ka ir divas lietas, divas funkcijas, kas šīm te vietējām reģionālajām televīzijām būtu jādara. Vieni tā, ko Dainis tagad teica, ka, nu, ja es esmu Rīgā vai, nezinu, Dublinā, tad es varu nostīties, kas notiek Rūjienā. Otra lieta ir vietējā apraide. Pašreiz tās vietējās un reģionālās televīzijas, viņas nav televīzijas, bet viņas tāds neatkarīgs producentu grupas, kam nav tiešā ētera iespējas un vispārējais. Jo tas ir ļoti būtiski, jo pa ūdensvadu Rūjienas tur Raiņielā interesēties kādam Rīgā, tur nav. Irijā. Jā, vai Irijā baigi interesanti nav, bet tarnī pašā tur. Es zinu, ka es tur strādāju, tā bija skatītākā programma. Tarnī brīdī, kad tur tā vietējā televīzija raida, un tā kā tur būtu divas lietas. Tā kā viena ir tā vietējā, un otra ir tas, ko dod uz āru, kas viņiem, nu, tas labākais tā pēle, ko padot uz āru. Paldies šeit jautājums kungam. Es gribu pievērst uzmanību raidījumu kultūrai, un arī visam, kas redzams ekrānā, ir jābūt ar pieklājīgu radio, teiksim, raidījumu seju. Ja mēs, piemēram, redzam LV24, tad mēs redzam ekrānā vien pinkainu papirosniku, kurš nekulturālā slepstošā valodā uzdod jautājumus pieklājīgiem cilvēkiem. No tā mācās mūsu pārējie, kas to, nu, piemēram, skolnieki. Aha, visādi var. Es pat to atbildēju. Kam jūs to gribējāt vaicāt? Kuram? Visiem, nē. Tad konkrēti, ir kāds konkrēti, jo, vai kādam ir ko atbildēt? Labi, mēs dodamies... Nē, nu, es varu pateikt vienkārši, protams, ka mēdījiem ir ļoti liela ietekme, un cilvēki multiplicē mēdījos redzētos savās dzīvēs, un skatis, ka šo gan valodas kvalitāte, gan rādio, gan televizijā tā ir ļoti nopietna lieta, ja? Un tā jāpievērš pietiekam lielu uzmanību, bet saistībā, protams, arī ar, tas saistīts tiešām ar to, ko es atkal atgriežos pie šīm vērtībām, un valoda ir viena no tām vērtībām, kura noteikti, it sevišķi sabiedriskos mēdījos, jābūt ļoti augstā līmenī. Paldies, ja šobrīd nav konkrēti jautājumi par komerces mēdījiem vairs. Es piedāvāju, mums bija paredzēts vēl ceturtais bloks par audiovizuālajiem mēdījiem, bet mēs strādājam jau 2,5 stundas, šķiet vairāk. Līdz ar to man būtu lūgums vai, nu, piedāvāt vēlreiz visiem kandidātiem, ja ir kādam vēl kas sakāms pusminūtē, kas jums laikās būtisks, ko jūs šajās divās stundās vēl nepaguvāt pateikt, vai arī kāds tiešām būtisks jautājums no zāles, kur kāds vēl vēlās ko uzdot, tad šī būtu tā iespēja. Es varbūt piedāvāt vēl šo iespēju, šķiet iespējams tik ātri nebūs, kad visi 17 kandidāti šeit ir kopā, Un šādā sastāvā, ja tiešām kādam ir kas būtiski sakāms, ko jūs nepaguvāt pateikt vai kāda replika, tad tagad tā iespēja būt, bet pusminūtes laikā lūdzu. Es vienu uzaicinājumu gribēju pateikt, ko es patiesībā ļoti godprātīgi izlasot maksimāli daudz tos likumus un visas koncepcijas. Es gribētu ļoti lielu uzmanību lūgt, pievērsiet mediju apvienošanas tai koncepcijai ārkārtīgi lielu uzmanību. Tur patiesībā par saturu ir tikai 20. lapa.
vai lapas puse, ja? Jo pārējais viss ir tikai vīzijas, un tas man bija tā, nu, tad es mēģināju noskaidrot, kas to ir rakstījis. Es domāju, ka tur, nu, jaunā elektroniskā padoma var būt kā saikne, lai maksimāli savienotu visu sabiedrības slāņus un ļoti, ļoti, ļoti rūpīgi pie tā strādāt. Un, protams, arī to sabiedrības saziņas līdzekļu nacionālo stratēģiju, nu, tas ir numur viens valstiskā līmenī, un padomi ir tikai un vienīgi starpnieks. Es darbojos arī Nacionālā elektroniskā plašsaziņas līdzekļu padomes tajā konsultatīvajā sabiedriskajā padomē. Un te jūs izskanēja par to, kāds iespējas varētu būt šai padomei uz padomes darbu un arī uz mediju kvalitāti un uz saturu. Un, piemēram, padome veica aptauju, samērā reprezentatīvu aptauju, kurā tika aptaujāts, varam, 40 sabiedriskās organizācijas un arī privāta personas par to, ko gribētu redzēt, ko gribētu redzēt Latvijas televīzijā. Un atbildes bija tradicionālā kultūra, folklora, etniskās kultūras, tradīcijas un tā tālāk. Bet kas notikās ir, es jau, kādā veidā tad var šīs te atziņas, kas ir iegūtas, pēc tam pārnest uz to, kas būs saturā. Es un ar Kota kungu un Kota kungu saka, nē, raidījums klēts nebūs, raidījums par folkloru nebūs, par tradicionālo kultūru nebūs. Ja? Tad mēs strādājam, tieši šī te padomē, bet tālāk jau mēs te tiekam. Par to būtu jādomā. Tā, paldies. Tika minēts sports kā integrējošs faktors un iespēja. Es gribētu piedāvāt vēl vienu, ja, ar ko es uzaugu, teiksim, Lielbritānijā, tas ir humors. Es domāju, humor, izmantojot humoru, atspūgļojot reālo dzīvi Latvijā, ja, kur ir visādas kopienas. Un labsirdīgi, bet as un nu, ar ļoti asprāti. Es domāju, tas būtu ļoti labs gājiens. Es gribētu tādu īsu finālu runu, mazliet vairāk kā pusminūtu, bet es centīšos īsi. Pirmkārt, liels paldies Brikšas kundzē, Līdekas kundzē par šo diskusiju. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, es pēdējā raundā, kad jūs runājat par komerc mēdījiem, skaitīju, cik katrs jūs no kandidātiem pateica vārdu jābūt vēlējuma izteiksmē un kā būtu, ja būtu. Tas man mazliet atgādina Šekspīra Lūgu karalis Līrs, kad vecākās meitas, kad vajadzēja dabūt mantojumu. Tad vajadzēja, tad slavēja tēvu, cik ļoti mīlu, un te arī izklausās, kad darīs tā, jādara tā, vajadzētu tā. Piedodiet, ir konkrēti kompetences ietver padomē. Pirmkārt, to nosaka elektronisko plašsaziņas līdzekļu likums, un tā ir šī likuma uzraudzība. Par reklāmu apjomiem ir jāuzrauga visu šī lielā saimniecība bāra pa 100 mēdījiem. Tas ir mūsu ikdienas darbs. Viņš ir ļoti monotons, grūts, bet tas ir jādara, jo tas ir likuma funkcija. Un otra funkcija ir tātad uzraudzīt sabiedriskos mēdījus, uzraudzīt kapitāla daļas. Šeit arī jāzina komerces likums, elektronisko sakaru likums, daudz plaši specifiski likumi, autortiesību likums un citas lietas. Tāpēc man tiešām būtu aicinājums izdarīt minimālu mājasdarbu un iepazīties ar kompetences ietveriem, lai saprastu, cik vispār padomi var izdarīt. Ir arī satversmes tiesas spriedums 6. Gada. Es gribu, lai Gints arī viņu izlasa, kur satversmes tiesa melns uz baltu pateica, ka padomē interešu konflikta nav. Sabiedrisko komerciālie mediji pēc satura skatītājs, kad ar pulti skatās televīzijas programmu, viņš skatās programmu. Viņš nesaprot šos mūsu profesionālos jēdzienus, komerciāls un sabiedrisks. Paldies, tā kā, jā, es visiem novēlu veiksmi un īsumā es gribu pateikt par audiovizuālo mediju likumdošanu. Es uzskatu, ka nākotnē jāstrādā tiešām pie atsevišķa sabiedriska mediju likuma un jārada vienots, es jau izdomāju nosaukumu, tikko Latvijas informācijas sabiedrības likums, kurš sevi apvienot elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumu, novecojošo likumu par presi. Un varbūt vēl regulētu kaut kādas interneta lietas. Paldies. Es drīkst vēl teikt, ja tā bija fināla runa. Bet īsi, tad pus minūte katrs. Es gribēju teikt, ka izmantojot to situāciju valstī, kad notiek visu augstskolu pārvērtīšanu, pārtestēšanu un pārlicenzēšanu tā tālāk, radīt sākumā droši vien kustību un tad varbūt programmas, kurās apvienotos mūsu pūles, audzināt labus režisors, labus operators, labus žurnalistus, labus mediju speciālistus, kas to arī tad darītu, jo es baidos, ka tas tā programma, par ko mēs patreiz tā ieceram, tā ir ļoti, uz ļoti garu laiku, tur ir vajadzīgi cilvēki. Paldies vēl, Ainars. Jā, nu, katrā ziņā, es skatos, mums pēdējais punkts bija mediju likumdošanas attīstība, bet ļoti īsi.
neatkārtojot to, kas jau ir teikts, manuprāt, primāri pildot esošo pašreizējo likumu, tomēr padomēji maksimāli jāizmanto arī tās likumdošanas iniciatīvas tiesības, tajos virzienos, pa ko jau mēs šeit runājām. Un viens ir arī acīmredzot sadarbībā ar kultūras ministriju, jautājums, kas absolūti nav regulēts Latvijas mediju likumdošanā, tās ir specifisks prasības attiecībā uz mediju koncentrāciju. Tas ir, tur mēs esam vispār iepakaļus ļoti daudzām Eiropas valstīm, arī mūsu reģionā. Ja? Jā. Tā kā es saprotu, ka visiem šeit pietiks darba. Būsim mēs padomē vai nē, darba pietiks visiem. Jā, un turpinot par šo mediju likumu, es ļoti atvainojos par likumdošanas attīstību, es dažas punktus vēl tikai gribu papildināt. Tātad būtu ļoti jābūt precīzam sabiedriskā pasūtījuma definējumam, un kas attiecas uz padomus un tās arī locekļa darba, arī šeit būtu nepieciešams skaidrs padomus un locekļa pienākumu funkciju definējums. Vēl retranslācijas definīcijas precizēšana, tātad visam būtu vienkārši skaidri jādefinē, un būtu jāvienojas par izmaiņām likumā, kas skar produktu veidošanu par labu nacionālajiem kanāliem. Es gribēju pateikt to, ka šīs lielās debates un lielā interese par Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi liecina to, ka zemapziņā vai arī slēpti vai arī drusku apmānot sevi, gan politiķi, gan sabiedrība ļoti labi apzinās milzīgo nozīmi kādu elektroniskajiem plašsaziņas līdzekļiem. Un ļoti ceru, ka šīs debates, kuras nevar beigties vienkārši tāpēc, ka te ir tiešām sapulcējušies ārkārtīgi daudz profesionālu cilvēku, un man ir milzīgs prieks dzirdēt šos dažādos viedokļus, pirmkārt, ka viņi arī tiks pielietot turpmāk, otrkārt, ka sekos arī adekvāta reakcija un tāda pati tikpat liela atbildība, kāda pašlaik tiek izvirzīta pret padomes veidošanu, tiks arī ar tādu pašu atbildību izturēsies arī pret mediju vidi, lēmēja institūcijas un tie, kas ir atbildīgi par finansējumu. Un es piekrītu arī jautājumu par kvalitāti, jo tikai tā mēs varam integrēt cilvēkus latviešu valodas vidē, ja šī raidījuma ir kvalitatīva. Un bieži vien arī latvieši izvēlas krievu programmas, tāpēc, ka tās ir kvalitatīvas. Kvalitatīvu programmu latviešu valodā skatīsies cilvēks, kurš runā mājās, jebkurā citā valodā. Paldies kandidātiem. Man nu, šodien te ir izskanējuši ļoti daudz labas lietas, kas būtu jādara un ko mēs tā kā veiksim un darīsim, bet es tiešām aicinātu gan Saeimas komisiju, gan arī pēc tam Saeimu, kas lems par turpmāko padomes sastāvu, neaizmirst, ka tas nav tikai tas šobrīd lēmums ievēlēt kādu, bet tas ir tiešām nākotnes jautājums, ko mēs daram un kā mēs atbalstam nozari. Jo pēdējie 10 gadi, faktiski īstenībā tas, kas, par ko mēs šobrīd runājam, daudz jau ir ticis runāts par to jau 2004. 2005. Gadā visādos līmeņos ministra kabinetā, Saeimā, bet nekas nav noticies, nekas nav mainījies. Un tad man ir aicinājums ne tikai to, ko mēs šeit runājam, nu tā, ka tas paliek tādā nu, vārdiskā līmenī, bet tad tas arī noteikti realizētos darbos. Paldies. Vēl ritināšanai. Es faktiski gribētu vienkārši pievienot visiem šiem labajām idejām tomēr šo Latgales jautājumu un acīmredzot šis Latgales jautājums un reģionālās apraides un reģionālās informācijas jautājums ir jāskata plašāk ārpus elektroniskās plašsaziņu līdzekļu padomes darbam. Un faktiski tas ir tas, ko cilvēktiesību komisija arī parlamentā varētu darīt. Domāt par šī reģiona kopējo informatīvo fonu, kopējo ideoloģisko fonu. Vēlreiz paldies tad visiem kandidātiem, es nezinu, vai pasākumu namamātēm, Guntai Līdeka vai Intei Brikšē, ir kas sakāms, ir kādi rezumējumi vārdi, tad lūdzu. Jā. Paldies Arnim, ļoti, ļoti liels paldies, kurš piekrīt vienkārši. To darbu uzņemties un darīt, jo man nemaz tik viegli negāja, godīgi sakot, ar šī diskusijas vadītāju atrašanu. Paldies, Arni. Es arī vēl piepildīšu. Paldies visiem kandidātiem, kas šeit ir. Jums būs ļoti grūts un smags darbs. Jā. Jo es gribētu teikt, ka mēs ļoti daudz atbildes uz jautājumiem nedzirdējām. Mēs nedzirdējām neko par audio tirgu, mēs nedzirdējām neko par sabiedrības integrēšanu un par to tās auditorijas daļas, kur neskatās programmas latviešu valodā.
mums ir vēl daudz, daudz runājumu un risinājumu jautājumu. Mēs runājam tikai par sāpīgākajiem, un līdz ar to, protams, ir jāapzinās, ka šīs izvēles būs smagas un konflikta situācijas, kuras jārisina, būs daudz, un tāpēc jums vajadzēs ļoti daudz spēka un ļoti daudz neatkarības, lai šos lēmumus pieņemtu un palīdzētu arī cilvēktiesību komisijai, lai tās galvas sāpes nebūtu viņiem, bet lai šī padoma tiešām strādātu produktīvi. Paldies jums! Paldies, cik es noprotu šobrīd visu cilvēktiesību komisijas rokās, un komisija tādēļ aicina arī sabiedrības pārstāvis organizācijas, tas šeit būs nākamā gada sākums, nākts komisiju un izteikt arī savus viedokļus redzējumu par kandidātiem. Es tā sapratu, ka tā būs. Ja? Tā būs. Un tad arī janvāra vidu balsojums komisijā un janvāra beigās saimā. Sekosim jūs darbam līdz. Paldies kandidātiem, paldies klātesošajiem. Visu labu. Čau.